Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liams Nīsons, Ed Harris, Asa Sižeta trilerī Nakts skrējiens. Kino no 13. martā. Labvakar, dārgie sporta draugi, dārgie hokeja līdzjutēji. Šovakar esam Volvo ledus hallē, kur pēc kādas minūtes sāksies šķiet līdz šim izslēgšanas kārtas saistošākā cīņa. Attiecīgi laukuma saimnieki Rīgas Prizma savā laukumā uzņēmis hokeja klubu Zemgale. Un atgādināsim pašlaik rezultātus sērijā 2-2, līdz ar ko to komandu, kur iekļūs pusfinālā, mēs noskaidrosim šovakar. Ja pirmās divas play-off ceturdaļfināla spēles noslēdzās ar Prizmas uzvaru, tad savā laukumā jelgavnieki prātā atspēlēties, izcīnīja divas uzvaras, un, kas zīmīgi, 3 no šīm 4 spēlēm beidzās vien pagarinājumā, attiecīgi, ar 60 minūtēm bija par maz, lai noskaidrotu šo maču uzvarētāju. Redzam, pašlaik laukumā dodas arī Rīgas Prizma hokejisti. Prizmas sastāvā šodien atgriezies Romāns Glaskaus, tiesa, vēl vienu spēli izlēžas diskvalifikācijas dēļ gan Krišs Grunmans, gan Vitālijs Kvorastiņins. Abi šie spēlētāji pie mača soda tika sērijas 3. spēlē Jelgavā. Ja lūkojamies uz komandu pieteiktiem sastāviem, konkrētāk savu maiņām, tad Prizmas pirmā maiņa palikusi nemainīga. Attiecīgi Mihails Kokļins, Jānis Petersons un Viktors Lobaščovs. Aizsardzībā gan ar Mihailu Bogdāno pirmajā pārī šodien spēlēs kopā Mareks Ķepels. Attiecīgi viņš samainījies vietām Jānu Lukaševski, kurš šodien otrajā aizsarga pārie kopā ar Vladislavu Balkunu. Kas interesanti, otrajā uzbrucēja virknējumā kopā ar Sergeju Piškino un Miķeli Freimanu. Šodien redzēsim nevienu citu kā Bruno Priedi, šo gados jauno hokejistu, kurš, nenolieksim, ir gana labi prats šo zonu apliecināt. Ielūkojoties Zemgales sastāvā, tad arī šeit pirmajās divās maiņās izmaiņu nav daudz. Atcerēsimies, jau esam ziņojuši, ka traumu iepriekšējā spēlē guva Jorens Grauds. Šorīt runāja viena no komandas pārstāvjiem, Armando Ozolap. Viņš atzina, ka ļoti iespējams Graudam šī sezona jau ir beigusies. Attiecīgi viņa vietā pirmajā aizsarga pārī kopā ar Jānu Bullīti spēlēs Dīdis Jansons. Un otrajā uzbrucēja virknējumā blakus Viktoram Jasjonim un Rihardam Remiņam šodien Kristaps Millers, kurš pagājušajā spēlē arī atzīmējās ar vārdu guvumu. Attiecīgi viņš šodien rāja Kurņīgina vietā, kurš šodien spēlēs 3. maņā. Tikmēr abas komandas jau ir iemetienās spēles sākusies, izdevies Prizmā izcīnīt rīpu, ierāja to Mihails Kokļins dziļi pretinieku zonā. Pirmais pie tās Dīdis Jansons, arī jelgavnieki centīsies ievadīt pirmo uzbrukumu šajā mačā. Pašlaik Jūris Ziemiņš teica pēc rīpas, gan Jūris Ziemiņš, gan Valentīns Feoktistovs pagaidām ir viena no šīs sērijas rezultīvākajiem spēlētājiem. Abiem kopā tik tiešām izdevies gūt virkni punktu, attiecīgi Feoktistovam pašlaik tie ir 8, Jūrim Ziemiņam 7. Ja Jūris Ziemiņš regulāro sezonu noslēdz kā komandas rezultīvākais spēlētājs ar 35 punktiem, tad Feoktistovs bija vienīgi 5. Zemgales rindās, attiecīgi viņam 20 punkti. Redzam, tikmēr laukumā jau 2. Zemgales maiņa. Tur aktīvi pēc ripas steidzas Kristaps Millers, taču cīņā iesaistījās Edgars Lūsiņš, kurš šodien sargā Prizmas vārtus. Redzam, spēlē iesaistās arī jelgavnieku vārtsargs Toms Konrāds, kurš iemantojas treneru uzticību šajā sērijā. Galu galā Zemgales rindās ir vairāk tik tiešām visnotaļ līdzvērtīgi vārtsargi, attiecīgi Toms Konrāds, Toms Nuka un arī Nikolais Žurkals, taču tieši Konrāds šajā sērijā iegūst treneru uzticību, un nebes iemesla. Galu galā komandai divas uzvaras ir izdevies gūt. Tikmēr redzam fiksēts pārmetiens. Kamēr abas komandas šovakar aizvada 5. cīņu, tikmēr abi divi pārējie ceturdaļfināla pāri jau noslēgusies, un tur uzvarētāji ir skaidri. Attiecīgi hokeja klubam Kurbats izdevās 3 spēlēs pārspēt Ogres Sāgu. Liepājnieki arī 3 spēlēs tika galā ar Jūrmāls Hasts vienību. Lai gan izdevās abām komandām izcīnīt uzvaras visās 3 spēlēs, tad nevarētu teikt, ka šīs cīņas bija līdz galam pārliecinošas. Ogres Sāgu hokejs cīnījās līdz pēdējiem. Un trešajā spēlē, izšķirošajā spēlē, vienīgi pagarinājumā sodu metienu realizēja Kurbats spēlētāji, tādējādi tādējādi iekļūstot pusfinālā. Nu, tikmēr redzam, labi izdevīgi bija Prizmas hokejistiem. Tur Jānis Lukuševs, kas izdarīja metienu no zilās līnijas, taču tās tika bloķēts. Tikmēr jau Viktors Jasjons otrā laukuma galā cīnās par Rīpājas vārtiem. No šobrīd Mārtiņam Mežulim neizdodas saglabāt ripu uzbrukums zonā, atspēlē Miesas atpakaļ to aizsargam. Vitālijs Gonšriks aktīvi redzam presingo Bruno Prieda. Nu, un tas nes panākums, ieraida viņš ripu atpakaļ pretnieku aizsardzības zonā. Kārlis Brants ar ripu. Nu, tur tāds uzmetiens uz vārtiem tiek bloķēts, lido krietni pār tiem. Nu, gan aktīvi iesākuši šo spēli Prizmas hokejisti. Tiesa pagaidām vēl tā nopietni tom, ka Konrāds sargātos vārds apdraudēt Prizmas hokejistiem vēl nav izdevies. Nu, bet pašlaik redzam, nu, visnotaļ liels grūtības. Jelgavniekiem ir atstāta savu aizsardzības zonu. Nu, ja atcerēsimies iepriekšās šīs sērijas spēles, tad nu, tās iezīmējās nevien ar daudziem vārtu gūmiem, bet arī ar gan daudz noraidījumiem, arī ar gan daudz emocijām uz laukumu un ārpus tā. To arī pēc trešās spēles atzina Toms Konrāds, ka, nu, komandas skaidrs, ka ir nogurušas. Tik blīvs spēļu grafiks tomēr regulārajā sezonā viņām nav. No, attiecīgi noraidījumi ir vairāk nekā treneri to vēlētos. Pašlaik redzam iekļūst Sands Grīnbergs pretnieku zonā, arī prādēs pretnieku vārtiem. Tur Jansons pie tās pirmais, taču Roberts Zemnieks pārtver to Prizmas 4. maina laukumā. Cīņā iesaisties arī Hedijs Pleskačevs, taču Jelgavnieku raidīja pārpus aizsardzības zonas. Aizturētā zona. Nevar Jelgavnieki steigties pēc rības pretnieku zonā. Dīdis Jansons neuztver rīpu. Artūrs Batraks rāda jau to tālāk uz priekšu, taču Feuktistovs līdz tā neaizsniedzas. Pašlaik gan cīņā aiz vārtiem tieši Feuktistovs ir pārāks. Notur rīpu uzbrukuma zonā Jelgavnieki. Centās tur aizsargs izspēlēt to zonas vidu Jūrim Ziemiņam. Ziemiņam gan metiens nepagalam nepadevās. Ričards Benhards arī viņš vienā no iepriekšējām spēlēm atzīmējās ar vārdu gūmu. Arī viens no gados jaunajiem Prizmas uzbrucējiem, kas ir atradzis savu vietu komandas sastāvā. Juris Ziemiņš arī plaukums stūrī, tur Jānis Petersons pret viņu. Izdodas Petersonam rīpu atgūt, izspēlē viņš to tālāk partnerim un jau Viktors Labučovs pretnieku zonā. Izdara uzmetienu no aizsagas. Nu, to no Konrādam gadus metiens īpašas problēmas nesagādā. Saglabā Prizmas rīpu. Miķels Fremans neizdodas piespēli Lobučovam. Mariks Ķepals iesaistās cīņā par rīpu. Nu, tikmēr atskan tiesnešas filmu. Piemetiens sekos laukuma neitrālajā daļā. Jā, nu, un lai arī kur no komandām šodien neizcīnītu uzvaru, skaidrs jau ir otrs posmā pāris. Attiecīgi piekdien 2007. Hokeja klubs Liepājas savā laukumā tiksies Hokeja klubu Kurbats. Skaidrs, ka šo spēli rādīsim arī Sportcentrs TV tiešraidē. Tikmēr šī pāru uzvarētājs arī piekdien 2007. Inbox LV Ledus hallē tiksies ar Hokeja klubu Mogo, attiecīgi regulārās sezonas spēcīgāko komandu, nu, kurai play-offs sāksies vienīgi ar pusfināliem, neliela atālpa dota Hokeja klubam Mogo. Tikmēr pašlaik redzam, ripu laukuma centrā bija uzlidojusi augstu gaisā. Trāpīja kādam no Jelgavnieku hokejistiem pa ķiveri, taču redzam, spēle turpinās. Pēc ripas steidz Toms Tauriņš. Tauriņš ar ripu. Un raida vienkārši pārvisam laukumam. Attiecīgi dzirdam arī līniju tiesnešas filpu. Vēl viens pārmetiens. Jā, nu pašlaik jau 4,5 minūtes aizdīts šajā mačā. Nu, un redzam, kas krietni aktīvāk šo cīņu iesākuši Prizmas hokejisti. Neko daudz Edgaram Lūsiņam pirmajās 4,5 minūtēs nav nācies savās vārtos darboties. Neizdod Remiņam izcīnīt rīpu, atgūst to Prizmas hokejisti. Jānis Petersons centās izspēlēt uz vārtu priekš. No spēku paņēmiens, pacēla tiesneša roka. Un noraidījums būs vienam Kolčinam, vienam no Prizmas aizsargiem. Līdz ar ko pirmā iespēja spēlēt skaitliskajā vairākumā Jelgavniekiem. Pašlaik spēlēts 4 minūtes 40 sekundes. Nu, dzirdam arī Jelgavnieku atbalstu. Skaidrs, ka uz šo spēli skatītāji Volvo hallē ieradušies pietiekami lielā skaitā. Izdodas Feuktistovam iemetienā uzvarēt, arī pie aizsarga. Nu, taču pārtver to Roberts Zemnieks, uzreiz rāja to pāri visam laukumam. Cīņā iesaistās Toms Konrāds. no savu laukuma zonas. Vēl viens uzbrukums ievadīs Jelgavnieki. Jūras Ziemiņš ar īpu. Piespēlē to Batrakam. Batraks jau ierāja tālāk laukuma stūrī. Tur pirmais pie tās Dīdis Jansons. Redzam, cīņu par ripu turpinās. Tajā iesaistīšies 4 spēlētāji. Izdodas Jelgavniekiem to saglabāt. Jānis Bulītis. Spēcīgs Bulīšu metiens lido pārvārtiem. Jā, nu gan daudz Jelgavnieku skaidrs, kā vairākumā izspēlē ripu caur Jānu Bulli. Diezgan bieži viņš arī met pa vārtiem. Taču, lai gan nenoliedzam, viņu metiens spēcīgs. Tā, nu, vārtu rāmī pārliek bieži tas nelido. Valentīns Feuktistovs spēcīgs metiens. Ričards Bernhards to bloķē, taču Feuktistovs ripu saglabā. Jau minūtes skatās, kā vairāk aizvadīt. Pašlaik 2 metieni pa vārtiem, abi tikuši bloķēti. Nu, un izdodas Ričardam Berhamdam pārtvērt trību. Dodas viņš ātrā pretuzbrukumā, metiens no aizsega. Un arī patīvi Tomu Konrātu. Redzam, klūp arī Jānis Bulīts šajā divcīņā. Taču līdz ar to pašlaik iemetiens sekos Jelgavnieka aizsardzības zonā. Skaidliskajā vairākumā vēl 50 sekundes. Iemetienā Rihards Nemiņš, attiecīgi otrais uzbrucēja virknējums Jelgavniekiem. Toms Tauriņš arī. Nu, ievadīs uzbrukumu Rihards Remiņš. Atcerēsimies, iepriekšējā spēlē tieši viņš pagarinājumu 4. minūtē guva uzvaru nesošos vārus Jelgavniekiem, līdz ar ko vispār nodrošinās šo 5. spēli šajā sērijā. Piespēles kreiso malu, nu tur Tomam Tauriņam neizdodas ievadīt zonā, aptur viņu Romāns Glaskovs. Vēl 18 sekundes skatās, kā vairākumā redzam, nu otriem uzbrucēju virknēm galam pagaidām nesakmējas. Nesakmējas spēles skatās, kā vairākumā, vismaz šajā spēlē Millers. Tālu piespēle Mārtiņam Mežulim, labi viņš pamana savu partneri, taču Mežulim metiens tiek bloķēts, Brieda. Arī pārpus savas zonas un redzam, pašlaik Miķels Freimans uzbrukums Smailē. Nu, visnotaļ prasmīgi aptur viņu Miķels Freimans. Labi iespēja Rīgas Prizma hokejistiem. Tikmēr skaidriskais vairākums jau noslēdzies. Abas komandas spēlē pilnos sastāvos. Vladislavs Balkuns aizrāja ripu aiz vārtiem. Iesaistās cīņā Māris Miezes. Nu, redzamais Jelgavnieku vārtiem ciets Bruno Priedi. Lēnām atstāja pretinieku zonu. Dodas nomainīties. Nu, tikmēr atskan tiesneša Švilpa. Un sākos vēl viens iemetiens, pašlaik aizdīts jau 7 minūtes un 9 sekundes šajā pirmajā periodā. Nu, atzīsim, gan strauji iesācies šis mačs. Un, nu, atcerēsimies iepriekšās spēles, šķiet abās iepriekšās spēlēs šajā brīdī jau kādu no komandām vārdus bija paspējis gūt. Nu, redzam, nu, skaidrs, ka nevienu no komandas treneriem nevēlas pieļaut šādu scenāriju atkārtošanos arī šajā mačā. Pašlaik Edvins Kolčins būs pirmais pie ripas, rāja to grāpmalu, taču tur iesaistās ciņā Raibs Kurņīgins. Pazaudēja ripu Kurņīgins, taču spēle turpinās, neizdodas piespēle grāpmalu Mārim Miesim. Jā, tieši Māris Miezes bija tas, kurš 3. sērijas spēlē cieta sadursmē ar Krišu Grunmani. Attiecīgi Grunmanis saņēma 5,20 minūšu sodu par grūdienu galvā, tikmēr izdara metienu pa vārtiem Kārlis Brāns. Tiesa, nedaudz pakvēja metienu izdarīšanu tās no pretiniekiem. Redzam, efektīvs spēku paņēmis Romāna Glaskova izpildījumā. Aptur viņš Jelgavnieku pretuzbrukumu. Tur pie borta pielīmēts palika Artūrs Āboliņš. Tikmēr vēl viens iemetiens laukuma centrā. Atgriežas laukumā pirmais uzbrucēja virknējums Jelgavai. Laukuma saimniekiem iemetienā Reinis Mārtiņš Lēnieks. No gana daudziem Prizmu spēlētājiem, kurš turpina spēlēt ar Režģi. Attiecīgi nav vēl sasniedzis 18 gadu vecumu. Nu, tikmēr redzam, tālu piespēles labo malu, neizdodas Feuktistovam ripu īsti uztvert. Attiecīgi pašlaik to pārtvēra ripu. Feuktistovs pie zilās līnijas saglabā ripu uzbrukumu zonā. Juris Ziemiņš, laukuma stūrī. Ziemiņš centās izdarīt uzmetienu vārtu virzienā. Ripu pie Edgara Lūsiņa. Nu, un skaidrs, ka Edgars Lūsiņš ripu piespiež. Nu, redzam, tur Valentīns Feuktistovs neko agresīvi uz vārtiem negāja, taču ļoti savus vārtus sargā Prizmas hokejisti, kas arī saprotams. Skaidrs, ka emociju šajā sērijā abām komandām ir daudz. Un, nu, skaidrs, ka arī abas komandas nenoliedzami šajās cīņās ir saliedējušās arī kā komanda. To arī pirms spēles, jā, atzina Armands Uzola, pateica, ka, nu, būtībā, nu, visi komandas puiši vēlas doties laukumā arī tiem, kam nu, tomēr veselības stāvoklis pašlaik to īsti neļauj. Jā, nu šodien Zemgale iztiek vēl joprojām arī bez Olafa Aploka. Tiesa, visticamāk, viņš komandas sastāvā atgriezīsies jau nākamajā spēlē. Protams, ja Zemgale izdosies iekļūt nākamajā kārtā. Tikmēr redzējām, labi iespēja bija Jelgavniekiem. Tur atliek šo ripu vārtiem raidīja Dīdis Jansons, taču Lūsniem izdevās šo ripu atvert. Romāns Glaskovs. Prizmas uzmetējums par vārtiem, bīstams situācija, neizdodas Lobičovam līdz galam nospēlēt. Būtībā, ja Glaskovs būtu uztvērs rīpa, nekas cits neatliktu, kā lai raidīt to tukšajos vārtos. Nu, dzirdam, Jelgavnieku atbalstītājus šķiet šodien Volvo Ledus halē pat ir vairāk nekā to ir Latvijas čempionu vienībai. Tikmēr fiksētu zonu, tur sadursmē cieši Artūrs Patraks. Uzreiz 3 Prizmas spēlētāji uztriecās šim Jelgavnieku pirmās maiņas uzapacējumu virsū. Un iemetiens līdz to sakos laukuma neitrālajā daļā. Rihards Remiņš iemetienā. Pretiniekiem Sergejs Pisknovs, abām komandām laukumā otrie uzbrucēja virknējumi. Pēc ripas steidz Jānis Lukaševskis, viens no pieredzējušākiem Latvijas čempionāta spēlētājiem. Ilgus gadus spēlējis hokeja klubu Ozolnieku Monars rindās. Rihards Remiņš neizdodas viņam ielausties pretinieku zonā. Nu, tur bīstams metiens no zilās līnijas. Edgars Lūsiņš to visnotaļ droši, ka neredzēja. Tomēr tiek ar to viņš galā. Rihards Remiņš īsti neuztver rīpu. To uzreiz izmanto Vladislavs Balguns, atbruņojot pretspēlētāju. Bruno Prieda dodas uz priekšu. Prieda, metiens un rīpa pie Toma Konrāta. Aizsarga cimdā. Nu, redzam nelielu asumu, tur Toms Tauriņš un Bruno Prieda iesaistās, jā, un nebija apmierināts ar šo spēku paņēmienu Bruno Prieda. Jā, nu jau līdz ar pirmajām minūtēm tādas mazas konflikta situācijas šajā mačā veidojas, tomēr iepriekšējās cīņās šādas situācijas redzējām drīzākas mača beigām, kad jau bija vairāk un mazāk skaidrs, ka rezultāts ir līdzīgs, ka katrai komandai vēl iespēja spēlē aizsarties. Galu galā trešajā spēlē tieši šādā veidā 5-20 minūšu sūdu nopelnīja Vitālijs Forstiņins. Tuvojoties trešā perioda beigām ar nūjas galu pēc svilpas iedūra vienam no Jelgavnieku spēlētājiem. Nu, par ko tika noraidīts līdz spēles beigām, tādējādi būtībā laupot savai komandai kādas iespējas atspēlēties. Tobrīd rezultāts bija 4-5, ar šādu rezultātu mačs arī noslēdzās. Taču pēdējās 5 minūtes būtībā nācās Prizmas hokejistiem spēlēt skaidriskajā mazākumā. Līdz ar ko skaidrs, ka neizdevās viņiem panākt 5. vārds. Tikmēr redzam, Vitalijs Gončarks raida ripu gar apmali. Paliek gan ripu laukumā, paliek arī Jelgavnieku aizsardzības zonā. Steidz Prizmas hokejistu nomainīties. Andis Āboliņš arī atstāja to partneriem. Sāboliņš piespēles priekšu, neizdodas tur Miezem uztvert rīpu. Vēlreiz jāsāk Jelgavniekiem uzbrukums no savas aizsardzības zonas. Artūrs Batraks laukumā pirmā maiņa Jelgavniekiem. Atstāja viņš rīpu Feoktistavam. Āboliņš. Nu, pašlaik redzam ļoti aktīvu presingo Prizmas hokejas 4. maiņa. Neļauj pretiniekiem uzsākt uzbrukumu. Vienīgi pašlaik Valentīns Feoktistavs dodas uz priekšu, sasniedz pretinieku zonu. No tur lauž Uzvāra priekšu, elegāti apspēlē vārtsargu un 1-0 izdodas Jelgavniekiem izvirzīties maču vadībā. Pašlaik spēlēts 11 minūtes 20 sekundes, dzirdam Jelgavnieku gavils. Jā, nu tik tiešām šajā situācijā bezspēcīgs bija Edgars Lūsiņš. Eleganti viņu apspēlēja Valentīns Feoktistavs. Nu, nenoliedzam, Feoktistavs ir viens no tiem spēlētājiem, par kuriem Jelgavas komandai jāpateicas par to, ka komanda nonākusi tik tālu. Kopā ar Jūras Zīmeņu jau minēja ļoti efektīvi viņas šajā spērijā ir izskatījušies. Jā, nu, Feoktistavam jau 4. vārdu gums šajā sērijā. Attiecīgi 5. spēle, 4. vārdi. Redzam, Toms Tauriņš arī. Dodas uz priekšu Kristofs Millers, Rihards Remiņš 2-1. Kristofs Millers klūp, protestēja līdzstēja, tiesnešs Vilba gan klusē, noraidījums šajā epizodē nesakos. dodas pretuzmā Prizmas hokejs. Tas gan viņiem arī neizdodas pāriek viegli. Dodas Bruno Prieda vārdu virzienā, redzam, tiek viņš nogās, neliela asuma. Jā, nu sadzina ledu Prizmas uzbrucēja savu Tomam Konrādam sejā. Skaidrs, kā attiecīgi ir jelgavnieku reakcija, attiecīgi. Nu, tiek noraidīts šobrīd Mihails Kokļins, redzēsim, būs apusējs sots vai sots tikai Prizmas rindās. Nu, pašlaik izstāsta, ka otrais skatiskais vairākums šajā mačā jelgavniekiem. Spēlēts gandrīz 12 minūtes. Nu, iepriekšējā mačā Mihails Kokļins atzīmējās ar uzreiz 2 vārdu gūmiem. Tiesa, no ar to rīdziniekiem bija par maz, lai izcīnītu uzvaru, attiecīgi zaudējums ar 4-5 pagarinājumā. Nu, tikmēr redzam, piesaucas tiesneši pie sevis ir Prizmas komandas galvenais treneris Eiris Miļuns. Skaidru, ka neapmierināts viņš ar šo situāciju, vēlējās viņš vismaz apusējo sodu. Skaidrs, ka tiesneši savu lēmumu mainīs, redzam, spēle arī turpinās, atgriežas tiesneši laukumā. Pirmā maiņa laukumā jelgavniekiem iemetienā Felku Tistavs. Tajā gan pārāks Piskunovs. Prizma Rīpu. Bruno Priedraja to pārvisam laukumam. To gan pārtvar Jānis Bulīts. Viens no pieredzējušākiem jelgavnieku aizsargiem. Galgalā arī uzņēmies komandas kapteiņu pienākumus. Šos pienākumus viņš uzņēmās pēc tam, ka pirms mēneša uz kādu brīdi komandas rindas bija pamets Rihards Remiņš. Tagad viņš komandā ir atgriezies, taču kapteiņu uzšava ar vienu Jānim Bulītam uz krēklu. Nu, pašlaik redzam nepārliek vienkārši izdodas ievadīt uzbrukums skatiskajā vairākumā Zemgales hokejistiem. Arī šobrīd pārtvar Rīpu laukuma centrā Balakuns raida to pretinieku zonā. Steidz nomainīties abu komandu virsnējumi, jau gandrīz minūte aizdīt skatiskajā vairākumā. Tā arī nereiz Edgar Lūsiņa sargātos vārds jelgavnieku šoreiz vēl nav apdraudējuši. Uz priekšu dodas Rihards Remiņš. Atstāj viņš Ripu Jāsjonim. Jāsjons tālāk Remiņam uz laukuma stūri. Iesaistās ciņā Jāsjons, atgūst Ripu, slidojas vārtiem. Meklē partneri, atspēl uz zilo līniju Tauriņam. Mežuls, spēcīgs mežuļu metiens, slido garā vārtiem. Jāsjons. Uz zilās līnijas Tavums Tauriņš, notver Rīpu, izdara metienu, tur vārtu priekšā to pielaboja Kristaps Millers. Un tikmēr lieliski izdevība Rihardam Remņam, nonāca viņš pie atlākšās Rīpas, taču prasmīgs vārtos ir Edgars Lūsiņš. Jā, nu skaidrs, ka Edgars Lūsiņš ir viena no Prizmas lielākajām vērtībām. Un liels iemesls, gan būtisks iemesls komandas panākumiem šajā sezonā. Atcerēsimies pagājušo sezonu Prizmas rindās. Vārtos darbojās Henrijs Sanšs, lielā mērā pateicoties arī viņam. Komanda izdevās izcīnīt čempionu titulu. Skaidrs, ka arī šodien Henrijs Sanšs Volvo ledus hallē vēro šo spēli klātienē. Viktors Jasons arī nostājušies jelgavnieku pretinieku zonā. Vēl 25 sekundes vairāk. Maz vārtu priekšlaužas Remiņš. No tur pāri plecam Lūsiņu pārkrita Rīpa. Taču vārtos tā tomēr neieslīdē. Redzam, pazaudēja Remiņš kibers, teica nomainīties tikmēr. Lido Ripu pārvisam laukumam, vēl 10 sekundes skaidrs, kā vairākumā jelgavniekiem. Jā, nu ļoti labi iespēja bija gūt otros vārdus šajā mačā aiz Zemgales hokejistiem. Un, teiksim tā, nedaudz nepaveicās šajā situācijā. Atgriezies laukumā Mihails Kokļins, abas komandas spēlē pilnos sastāvos, taču Ānis Āboliņš dodas uz priekšu, vēl viens jelgavnieku uzbrukums. Jāņem mača ievadā, nu nedaudz pārāk izstījās Zemgales Prizmas hokejs, nedaudz aktīvāk viņi šo cīņu bija iesākuši. Tad, nu, tomēr 2 noraidījumi un redzam šobrīd, nu, šie tomēr Zemgales hokejs tīri uzņēmušies mača iniciatīvu savās rokās. Pirmajā periodā jāspēlē vēl 5,5 minūtes. Jānis Lukševskis tālu piespēles priekšu, izdodas to notver Bruno Priedem, Priedes metiens. Nu, visnotaļ bīstams metiens padodas šim gados jauniem hokejistam, taču Toms Konrāds ar to tiek galā. Saglabā Rīpu Prizmu uzbrukums zonā, vēl viens metiens uz vārtu priekšu. Bruno Prieda aktīvi cīnās. Un vienīgi pašlaik izdodas jelgavniekiem raidīt Rīpu ārpus savas aizsardzības zonas. Vladislavs Balkuns raid Rīpu dziļu pretinieku zonā. Tur šķiet pirmais pie tās būs Romāns Glaskaus. Pārsteidzās gan Ānis Āboliņš. Pašlaik neizdodas jelgavniekiem ievadīt uzbrukumu. Tieši pretēji Kāls Brāns ar Rīpu uzbrukumu smailē, taču tur uzreiz 2 jelgavas pretspēlētāji viņu atbruņo. Pašlaik cīņa pie tuvās laukuma apmals. Arī Pāns Sāboliņš vēl mazāk nekā 5 minūtes jāizvada pirmajā periodā. Atgādināsim rezultāts šobrīd 1-0 Zemgales labā. Un tikmēr redzam Valentīns Feukta iztaus. Otrā laukuma galā, pirmais pie Rīpas. Šķiet Arturs Batraks pašlaik to izcīnīs, taču nonāk arī pie Romāna Glaskala. Jā, nu Glaskala uz Prizmas rindām pievienojās burtiski pirms 2 mēnešiem. Attiecīgi kalpo komandai kā papildinājums īsi pirms play-off. Šo sezonu nekur citur viņš spēlējis nebija. Pagājušo sezonu spēlēja hokeja klubu Ozolnieku Monarhs sastāvā. Un līdzīgi iepriekš Prizmai pievienojās bija arī Edgars Brāns, taču vien pēc 6 spēlēm viņš pievienojās Kurbatam. Tikmēr lieliski iespēja Jelgavniekiem. Tur Jānim Bulītim. Centās Jānis Bulītis vārdu priekšā izdarīt piespēli Jurim Ziemiņam. Nu, taču šo piespēli aizsargs neļāva izdarīt. Bloķēja to ar savu nūju. Nu, jau uz priekš dodas Mihās Bogdānovs. Vēl viens ļoti pieredzējuši Latvijas čempionāta aizsargs, savulaik spēlējis Latvijas izlases rindās arī pasaules čempionātā. Nu, tikmēr priekšdots Viktors Jasjons, izdodas viņam ielausties pretinieks zonā. Jasjons apslido vārds priekšā Kristaps Millers, atspēle Mežulim. Mežulim metiens, un maz pietrūks Rihardam Remiņam, lai pielabotu rīpu. Lai pielabotu rīpas lidojumu virzienu. Jasjons ar rīpu vārds turī. Izdodas viņam tos saglabāt. Vārdu priekšā Millers. Atspēles zilo līniju Tauriņam. Vēl 3 minūtes pirmajā periodā jāizvada Rihards Remiņš. Un lēkā ripa pa ledu. Neizdodas Remiņam to uztvert. Un lieliski izspēle uz vārdu priekšu Remiņam. Neizdodas viņam savaldīt ripu. Un nu jau uz priekšu cenšas doties Ričards Benhards. Atgūst ripu Jelgavnieki. Šobrīd gan jau Mihāls Kokļins ar ripu. Kokļins. Jā, nu Kokļins regulārajā sezonā atzīmējās ar 10 vārtiem 8 rezultīvajām piespēlēm. Praktiski visu sezonu viņš aizdīs Prizmas pirmajā uzbrucēja virknējumā. Nu, tikmēr Jelgavniekiem maz pietrūks, lai izveidotos vēl viens bīstams uzbrukums. Pašlaik pēc ripas steidz Vitālijs Gončaruks. Piespēle pa gaisu uz priekšu, pirmais pie tās Balkuns. Nu, nedaudz patraucēja līniju tiesnesis Prizmas hokejistiem. Nu, tikmēr pasteidzas Raivs Kurņīgins, fiksēta tiek zona. Līdz ar to iemetiens sagos laukuma neitrālajā daļā. Vēl pirmajā periodā jāizvada 1-2 minūtes 5 sekundes. Nu, ļoti aktīvs 18 minūtes mums ir aiz muguras. Pagaidām gan rezultāts tikai 1-0, arī noraidījumi vienīgi 2 Prizmas rindās bijuši. Iepriekšējās spēlēs tomēr abas komandas spēlēja krietni nedisciplinētāk. Skaidrs, ka pašlaik komandām viena diena atālpas ir bijusi. Nedaudz vairāk tās paspējuši atjaunot savus spēkus. Un skaidrs, ka šokar likums jau ir krietni lielāks. Uzreiz uzvarētāji iekļūst pusfinālā. Raivis Kurņīgins. Piespēle tālāk Miezem īsti neizdodas. Bruno Prieda ripu, raito ārpus savas aizsardzības zonas. Jā, un abas komandas play-off, kur play-off izcīņā tikās savā starpā arī pagājušā gadā. Tiesa tobrīd tas bija pusfināla kārtā, un toreiz sērijā ar 3-1 pārāk bija Prizmas hokejisti. Vēlāk fināla sērijā pārspējot arī hokeja klubu Kurbats. No pašlaik ripu atstāja laukumu. Līdz ar to vēl viens iemetiens sekos laukuma neitrālajā daļā. Minūte 12 sekundes atlikuši pirmajā periodā. Kā jau ieminējos, arī pagājušā gadā komandas tikās savā starpā. Pārāk sērijā bija Prizma. Šodien Jelgavniekiem viss iespējas revanšēties par pagājušā gada sniegumu. Galu galā, teiksim tā, aptuveni pusi komandas sastāv labās komandās nav mainījies. Skaidrs, ka zaudēja gan daudz spēlētājs Jelgavnieki. Šajā starpsonā diezgan daudz spēlētāju pārgājās hokeja klubu Liepāja. Tāpat arī Dācis Kricinskis pārcēlās uz Norvēģiju. Tāpat arī Reinis Demiters pašlaik spēlēja Ungārijā. Tikmēr arī Prizma zaudēja virkni vadošo spēlētāju. Atcerēsimies viena Dāvis Straupa un Aleksandrs Macievskis, abi šie pirmās maiņas uzbrucēja Prizmā. Vasarā pievienojās hokeja klubam Kurbats. tiesa, abas komandas skaidrs, ka ir papildinājuši arī virkni citu spēlētāju attiecīgi Prizmai. Kā piemērs varam minēt vienu Mihālu Bogdānovu, Edgaru Lūsiņu. Domāju, nevienam šie vārdi nav sveši. Un izsaka pietiekami daudz. Vēl 26 sekundes šajā periodā atlikuši. Redzam, šobrīd komandas spēlē nedaudz mierīgāk, nedaudz piesardzīgāk. Skaidrs, ka neviena no komandām nevēlas periodu pēdējās sekundēs ielaist vārtus. Cenšas tālu izspēlēt rīku Mihālam Kokļinam, izdodas viņam to uztvert. Vēl 8 sekundes jāizdod šajā periodā. Redzēsim, izdosies Prizmas hokejistiem vēl izdarīt kādu metienu pa vārtiem vai nē. Petersons piespēla partnerim, taču nokavē Prizmas hokejistu šo epizodu. Atskan svilpa. Vienīgi pašlaik varam palūkoties tribienēs. Tās nenoliedzam šokar Volvo hallē visnotaļ pilnas. Tikmēr pirmais periods šajā mačā noslēdzies un noslēdzies ar rezultātu 1-0 Jelgavnieku labā. Attiecīgi atgādināsim periodu. 12. minūtē viesus vadībā izvirzīja Valentīns Feuktistovs, eleganti apspēlēt Edgaru Lūsiņu. Skaidrs, ka neviena komanda nepadosies šajā mačā līdz pat pēdējais sekundai. Tad arī tiekamies 2. Trešdaļā. Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairāk kā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindeks. Labi būt veselam. Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liams Nīsons, Eds Harris, Asa Sižeta trillerī Nakts skrējiens. Kino no 13. martā. Viņš ir ar apziņu. Viņš ir dzīvs. Viņš ir robots vārdā Chappie. Fantastikas grāvējs, robots vārdā Chappie. Kino no 6. martā. Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairāk kā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindeks. Labi būt veselam. Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liams Nīsons, Eds Harris, Asa Sižeta trillerī Nakts skrējiens. Kino no 13. martā. Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liams Nīsons, Eds Harris, Asa Sižeta trillerī Nakts skrējiens. Kino no 13. martā. Viņš ir ar apziņu. Viņš ir dzīvs. Viņš ir robots vārdā Chappie. I don't want to die, I want to live. Fantastikas grāvējs, robots vārdā Chappie. Kino no 6. martā. Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairāk kā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindeks. Labi būt veselam. Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liams Nīsons, Eds Harris, Asa Sižeta trillerī Nakts skrējiens. Kino no 13. martā. Viņš ir ar apziņu. Viņš ir dzīvs. Viņš ir robots vārdā Chappie. I don't want to die, I want to live. Fantastikas grāvējs, robots vārdā Chappie. Kino no 6. martā. Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liams Nīsons, Eds Harris, Asa Sižeta trilerī Nakts skrējiens. Kino no 13. martā. Viņš ir ar apziņu. Viņš ir dzīvs. Viņš ir robots vārdā Chappie. I don't want to die, I want to live. Fantastikas grāvējs, robots vārdā Chappie. Kino no 6. martā. Atgriežamies Volvo ledus halē, kur burtiski pēc nepilnas minūtes atsāksies otrais periods cīņās starp laukuma saimniekiem Rīgas Prizmu un hokeja klubu Zemgale. Atgādināsim pēc pirmajām 20 minūtēm rezultāts 1-0 jelgavnieku labā. Un jelgavnieku rindās maču 12. minūtē tā rezultātu atklāja Valentīns Feoktistovs. Gan daudz asumu pirmajā periodā, gan daudz aktīvas cīņas. Taču pašlaik rezultāts vienīgi 1-0 jelgavnieku labā, un skaidrs, ka tas vēl neko neietekmēs, neko nemainīs. Atcerēsimies, arī pagājušā spēlē jelgavniekiem izdevās izvirzīties vadībā pat ar 3-1, taču tomēr atdeva viņu pretniekiem iniciatīvu, izdevās Prizmai panākt 3-3, un vēlāk vienīgi pagarinājumā jelgavnieki izcīnīja otro uzvaru šajā sērijā. Nu, redzam, Rīpjau pie Toma Konrāda iemtiens sekos jelgavnieka aizsardzības zonā. Jānis Lukšauskas rips, spēcīgs metiens tiek bloķēts, izcīna rips Mihāls Kokļins, vēl viens metiens, pacēla tiesneša rokas, sekos noraidījums jelgavnieku rindās. No 1,16 sekundes vajadzēja otrajā periodā Prizmas hokejistiem, lai iegūtu pirmo skaitlisko vairākumu šajā mačā. Noraidīts neviens cits kā 85. numurs, Valentīns Feoktistovs, komandas pagaidām vienīgo vārtu autors. Redzam laukumā Prizmas hokejistiem pirmais uzbrucēja virknējums iemtienā Jānis Petersons. Tajā gan pārāk jelgavas hokejisti Jānis Bulīts. Nu, neizdodas viņam raidīt rīpā ar savas aizsardzības zonas. Kokļins vadās ar rīpu. Kokļins vēl joprojām to pietur, piespēl tālāk Lobučovam. Lobučovs to īsti neuztver. Jā, nu visnoties saudabīgi, ka Viktors Lobučovs, viens no komandas vadošajiem uzbrucējiem šajā sērijā, vēl vārds nav guvis. Iespējams šobrīd spēcīgs metiens rīpa vārtu priekšā, taču tiek jelgavnieki aizsargāt šo situāciju galā. Viktors Lobučovs piespēl grapmā tālāk Petersonam, nu jau rīpa pie Kokļina, grūdienas mugurā. Tiesnešs vilp klusē, protestē Prizmas soliņš, taču rīpa šobrīd jau pie Edgara Lūsiņa, steidz nomainīties jelgavnieki. Ievad uzbrukumu Mihāls Bogdānovs. Piespēl Petersonam, neuzstar Petersons īsti ripu, Toms Taurniņš tālāk jau grāpmalu. Nu un bīstam situāciju vārtu priekšā, Mihāla Kokļina metiens, vēl viens metiens. Marek Ķepeli izpildījumā, taču tiek Toms Konrāds ar šiem metieniem galā. Jā, nu iepriekšējās divās spēlēs, nu neko nepārliecinoši darbojās jelgavnieku vārtsargs, tad pagaidām šodien. Viņš spēlē bez kļūdām. Zemgale! Pašlaik vēl viens iemtiens sekos jelgavnieku aizsardzības zonā. Skaitliskajā vairākumā rīdzniekiem vēl 52 sekundes. Laukumā viņiem otrais uzbrucēja virknējums. Sergejs Piškunovs iemtienā. Izdodas viņam tajā arī uzvarēt. Jānis Lukaševskis piespēla arī tālāk Freimanim. Lukaševskis piespēla Piškunovam. Piškunovs apslido vārtus. Meklējam partneri. Atspēlē atpakaļ uz zilo līniju. Balakums. Lukšauskas metiens, tur vārtu priekšā pielabo ripas lidojumu virzienu Bruno Priede. Taču izdodas Tomam Konrādam rīpa atvairīt, vēlreiz Lukšauskas, šoreiz gan izvēlas dot piespēli Balakunam. Balakuns izdara metienu, tas lido garām vārtiem. Freimanis piespēli Piškunovam, Piškunovs metiens, nu un tur vārtu priekšā uzreiz iesaistās cīņā Priede un Freimanis, taču ripa pie Toma Konrāda. Steidz nomainās abi komandu virknēm, vēl 15 sekundes skaitliskajā vairākumā Prizmai. Nu, visnotaļ pārliecinoši, vismaz šajās divās minūtēs izskatās Prizmas hokejisti vairākumā. Praktiski viss šīs divas minūtes aizdīšu pretinieku aizsardzības zonā. Atgriež laukumā viņiem pirmā maiņa, Kokļins. Taču šoreiz gan neizdodas Bogdānam noturēt rīpu uzbrukums zonā, pēc tās steidz Raivs Kurņīgins. Mihāls Kopins piespēlē tālāk priekš, cenšas pildīt uzbrukumu Prizmas hokejs, taču tikmēr Lūsiņš signalizē par to, ka vairākums beidzies. Atgriezies laukumā jau Valentīns Feuktistovs, tikmēr Rīpa Petersons saglabāto uzbrukumu zonā. Lobačovs. Rīpa aiz vārtiem. Mihāls Bogdānovs ar Rīpu, laukums stūrī, tur Jānis Petersons nedaudz piebluķē pretspēlētā, bīstam situāciju vārtu priekšā. Nu un pavisam maz pietrūks Viktoram Lobačovam, lai gūtu viņš savus pirmos vārtus šajā sērijā un panāktu 1-1. Ja, pašlaik skaidrs, ka otrā perioda ievadā nedaudz pārliecināk izstās Prizmas hokejs galvgalā. Divas no nepilnām trim aizdītām minūtēm spēlēja viņu skaitliskajā vairākumā. Un pašlaik arī vēl viens iemetiens Jāgonieka aizsardzības zonā, iemetienā ar Romāns Glaskovs. Izdodas Prismētajā uzvarēt, uzreiz ķepēla metiens no zilās līnijas, tas tiek bloķēts, taču saglabā Ripu Prizma, Sāns Grīnbergs, piespēl Grapmalu Brantam, Brants. Cīņā iesaistās Valentīns Feuktistovs, atgūst Ripu Zemgale, taču neizdodas viņam raidīt to ārpus savas aizsardzības zonas. Jānis Bulītis. Bulīts pietur Rīpu, piespēlē to tālāk, un nu jau pretnieku zonā iesdo Jelgonieks. Šeit pirmoreiz šajā periodā Valentīns Feuktistovs, viņa metiens lido garām lētiem. Jānis Bulīts atstāja Rīpu partnerim, Ziemiņš, Batraks, un tur aktīvi pēc viņu cīnās Kārlis Brāns. Redzam Rīpu trāpu maču galveniem tiesnesim, spēle gan turpinās, cīņa laukums stūrī. Jūras Ziemiņš, nu un visnotaļ bīstam epizodu apsudējums vārds, nevienu aizsaka tur nebija, Dīdis Jansons, spēcīgs metiens, bloķē to Kārlis Brāns ar savu kāju. Jūras Ziemiņš vēlreiz izlaužas vārtu priekš, šoreiz tiek klupinās, tiesnešs vildu klusē, jā, Romāns Glaskovs. No, tomēr pazaudē uz brīdi viņš Rīpu, taču raid to dziļi pretnieku zonā, steidz nomainīties abu komandu virknējumi, ar Rīpu Dīdis Jansons. Taču viņam atņem Rīpu, bīstams situācijas, spēcīgs balkonu metiens, atlec Rīpu no vārtiem, taču veiksmīgā kārtā Konrādam atlec tā uz laukumu stūri. Ričards Benhards, nu centās izspēlēt arī viņš uz vārdu priekš Rīpu, Bruno Priedem, tas gan neizdodas. Millers un jau Viktors Jāsjons dodas pretbrukumā, kopā ar viņu Remiņš, piespēla Remiņam. Un tur Ričards, Jānis Lukaševs neļauj Remiņam šo Rīpu uztvert, Viktors Jāsjonis, piespēla zilo līniju Mežulim. Nu, Mežuļa metiens lido garām vārtiem, iespējams cerēja, ka kāds no partneriem metienu lidojumu virzienu pielabos, tas gan nenotika. Pašlaik jau aiz Jelgonieku vārtiem pēc Rīpu steidz abas komandas, Jānis Lukševskis ar Rīpu. Raito dziļi pretnieku zonā, aizturētā zona arī pašlaik, vēl joprojām aizturētā zona, steidz pēc tās Miķēls Freimans. Un atskan tiesnešs Vilp, neapmierināts Freimans, taču iemetiens sekos. Iemetiens sekos Prizmas aizsardzības zonā. Jau gandrīz 5 minūtes aizdīts otrajā trešdaļā. Atgādināsim rezultāts vēl joprojām 1-0 Jelgavnieku labā. Nu un zīmīgi arī abās pirmajās sērijas spēlēs. Pirmie vadībā izvirzījās Jelgavnieki, taču nec vienā, nec otrā uzvaru izcīnīt viņam neizdevās. Ļoti iespējams. Abas komandas Jelgavnieki darīs visu, lai šovakar to nepieļautu un mainītu līdzinējo sērijas gaitu. Neizdodas ievadīt uzbrukumu Prizmai. Nu jau arī Mārs Miesas atspēlē to partnerim. Vitālis Končaruks, tālu piespēle gar greizo malu, tiek bloķēta. Mārs Raivs Kurņīgins lauž pretnieku zonā. Mārs Miesas izdara metienu. Nu redzam, tiek turēts pie zemes Raivs Kurņīgins, taču tiesnešs jau par šajā epizodē klusē. Jānozīmē, ka arī Kurņīgins pašlaik šajā sērijā vārdus nav gūs, iespējams tieši tādēļ. Viņš šodien spēlē vien trešajā Jelgavnieku maiņā, attiecīgi viņa vietā otrajā maiņā šovakar Kristaps Millers, kuram gan iepriekšējā spēlē izdevās pārspēt pretinieku vārdus ar gūt vārdus. Abām vienībām laukumā pirmās maiņas, iemetienā uzvāra Prizma, Rīpa Kokļins savā aizsardzības zonā, piespēles tālāks priekšu neizdodas. Nu jau Edvins Kolčins ieslido pretinieku zonā, pirmais gan pie Rīpas Artūrs Batraks. Batraks atstāja Rīpa aizsargam, Bulītis. Nedaudz pietur Rīpa Jelgavas hokejisti. Un pēdējās minūtēs visnotaļ atklātāk abu komandu izpildījumā. Atklāts bija arī pirmajā periodā. Rādziņa pretinieku zonā Valentīns Feuktistovs Rīpa. Tur Lūsiņš parūpēs par to, lai tā nonāk pie kāda no Prizmas aizsargiem. Nu, pašlaik kļūdās saspēlē Prizmas hokejs. Atgriezties varbūt Jelgonieki, Jūras Ziemiņš izdara uzmetienu pa vārtiem. Arī pa Prizma. Mihāls Bogdānovs kļūdās. Metiens uz vārtiem, piestos vārtu priekš, nu un pavisam maz pietrūks Jūrim Ziemņam, lai gūtu vārtus. Tur pacēla viņu no Edvins Kolčins, tiesnešs Vilpa pusē. Redzējām, tur arī Jūras Ziemiņš pārmīja pāris vārdus ar maču galveno tiesnesi. Tikmēr redzam arī pie Tomu Konrāta. Iemetiens sekos Jelgavnieku aizsardzības zonā. Nu, viennozīmīgi labākā iespēja gūt vārdus šajā periodā. Pavisam maz Jūrim Ziemiņam pietrūka. Labais vārds tur bija pavisam nepiesakts. Jānis Lukševskis uzdara uzmetiem pa vārtiem, tur gaisā arī pārtvērta Rihards Remiņš, taču uz priekšu piespēle Kristofam Milleram neizdodas un ripa jau pie Edgara Lūsiņa. Attiecīgi iemetiens jau otrā laukuma galā. 6 minūtes, 37 sekundes aizdīts otrajā trešdaļā. Pagaidām bez pārmaiņām, vismaz rezultāts vēl nav mainījies. Jā, un jau pirmajā periodā atzīmē šo abas komandas spēlē salīdzinoši disciplinēti. Diezgan maz noraidījums šajā mačā pagaidām bijis. Spēles likums ir augsts. Kristofs Millers izdara uzmetienu pa vārtiem. Tur maz pietrūks Rihardam Remiņam, lai rīpas lidojuma virziem pielabot. Jāsjons, neredzot, izdara metienu. Taču pie atliekušās rīpas Milleram neizdos nonāk. Glaskaus cenš izspēlēt ripu Lukaševskim. Aktīvi nospēlē Mātiņš Mežūs, neļauj tam notikt, atgūst Jelgavnieka rīpu. Pašlaik Glaskovs atgūst rīpu, izdara uzmetiem pa vārtiem. Tur gaisā centās rīpu pielabot Kārlis Brants. Taču tās Prizmas uzbrucējiem neizdodas. Atskan vēl viena svilpe. Zemgale! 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 Redzam laukumā Prizmai 4. uzbrucēja virknējums. Lēnieks iemetienā. Pārāk gan tajā ir Zemgales hokejists Vitālijs Gonšaks, taču izdodas Mihālam Bogdānovam saglabāt rīpu uzbrukuma zonā. Bogdānovs, un tur maz pietrūk, lai no Vojcis Čuka kājas rīpu iespējams arī lidot vārtos. Nu, izdodas Jelgavniekiem atgūt rīpu. Rāvis Kurņīgins. Saglabā Prizma rīpu, lainieku metiens. Gonšrakam gan ar augumu izdod šo metienu bloķēt. Vārdu priekšā Benhards, taču rīpa tur nenonāk. Kurņīgins. Kurņīgins lauž uz priekšu, zaudē rīpu, tur uz 2 pretspēlētāji. Lēkā rīpa vārdu priekšā, neizdodas Prizmas spēlētājiem izdarīt metienu. Pašlaik jau Artūrs Āboliņš piespēlē priekšu Kurņīginam. Kurņīgins. Un redzam efektīgu spēku paņēmienas ķepali izpildījumā. Aptur viņš pilnībā šo Jelgavnieku uzbrukumu. Tikmēr jau Mihāls Bogdānovs steidz uz pretinieku vārtiem, pacēla tiesneša roka. Un līdz ar ko vēl viens noraidījums Jelgavnieku rindā par sitienu pretiniekam ar nūju. Noraidīts tiek vēlreiz Valentins Feuktistovs. Jau otro reizi šajā periodā viņš dodas uz noraidīto soliņu. Pašlaik aizdīts 8 minūtes 17 sekundes otrajā trešdaļā. Nu, redzējām, ar savu aktivitāti izdevās Prizmas aizsargam Mihālam Bogdānovam izcīnīt vēl vienu skaitlisko vairākumu laukuma saimniekiem. Laukumā viņiem otrais uzbrucēja virknējums ar Sergeju Piškanovu iemetienā. Priedā spēlē arī Pleskačovam, tur gulās zem tās Jūras Ziemiņš. Jānis Lukaševskis piespēlē tālāk Freimanim. Freimans atpakaļ Lukaševskim. Freimans izdara bīstamu metienu. Nu, taču nedaudz par augstu. Izdara viņš šo metienu, lai tas trāpīs starp Tomu Konrāta kājasargiem. Līdz ar ko atskan svilpa, 17 sekundes aizdīts skaitliskajā vairākumā. Paliek laukumā otrais virknējums Prizmai. Nu, un arī šoreiz iemetienā pārāks Sergejs Piskanovs. Pats Piskanovs steidz uz vārtu priekšu, arī Freimanis. Aktīvi nospēlē Jelgavnieki, taču neizdodas viņiem rīpu atgūt. Piskanovs. Vadās bortu, piespēlē Lukaševskam. Lukaševskam metiens. Neredzēju šo metienu Toms Konrāds. Vēlreiz rīp pie Lukaševska. Šoreiz gan izšķirs pa piespēli Lukaševskis. Arī Piskanovs. Piskanovs metiens. Vēlreiz no aizsaga. klubu. Dīdis Jansons tiesnešs vilku pusē. Mačs turpinās. Jau gan šobrīd atgūst rīpu. Lukaševskis pārliecējuši notver rīpus zilās līnijas savā rokāts. No Menīgi pašlaik atgūst rīpu Ziemiņš. Steidz ātrā pretuzbrukumā Ziemiņš. Un nedaudz paaugstīs viņš šo metienu. Trāpa Edgaram Lūsim augumā. Un līdz ar ko iemetiens sekos Prizmas aizsardzības zonā. Vēl 47 sekundes kāds kā vairākumā jāaizvada Prizmai. Un arī šis vairākums vismaz līdz šim izskaties tikpat pārliecinoši, cik iepriekšējais. Gan pārliecinoši laukuma saimnieki darbojas pretinieku uzbrukumu zonā. Pašlaik esmu atgriezusies laukumā pirmā maiņa Prizmai iemetienā Petersons. Viņš gan šajā iemetienā zaudē, taču ir rītīgi cīnītājs Paklins. Zemgale! Zemgale! Lobačovs. Dzirdam, tāds atbalsts tribīnēs ir laukumu viesiem. Šķiet ar autobusiem Jelgavas līdzstējuši šo spēli ir devušies. Iepriekšās spēlēs, nu, ļoti iespējams Jelgavnieku atbalstītāju Jelgavā pašā bija mazāk nekā šovakar to ir Volvo ledus hallē. Mihāls Kokļins piespēles priekš, tā Prizmai neizdodas, taču šķiet pirmais pie rības nonāk Viktors Lobačovs, piespēlē grapmalto Petersonam, Petersons. Atpakaļ Lobačovam, no jau uz zilo līniju Bogdānovam. Bogdānovs izdara metienu, grib vārtu priekšā. Un tur maz pietrūka Mihailam Kokļinam un pielaboja viņš atlēku šo rīpu. Taču tā trāpa pa tomu Konrādu pa aizsargu un visbeidzot nonāka viņa simdā. Vēl 2 sekundes skaits, kā vairākumā Prizmai. Vēl viens iemetiens Jelgavnieku aizsardzības zonā. Redzam, pašlaik gan laukumā Prizmai nāk trešā maina līdz šim. Skaidrs, ka vairākumā tā nav spēlējis, taču skaidrs, ka tūlīt laukumā atgriežas Valentīns Feoktistovs. Tikmēr bīstam epizodu Konrāda vārdu priekšā, tur Kāls Brants izcīna rīpu. Taču neļauj Viktors Jāsjons viņam izdarīt metienu. Kristaps Millers, raidrība gar apmals priekšu. Pašlaik pirmais pie tās būs Edvins Kolčins. Kolčins. Iespēja jau tālāk Glaskovam, nu jau Kārlis Brāns dūdz uz priekšu. Bulīšu spēku paņēmiens. Paliek uz ledus Sands Grīnbergs. Atcerēsimies, vēl sezonas sākumā Sands Grīnbergs spēlēja Zemgales rindās, tāpat kā Miķels Freimans. Taču, uz regulārajai sezonai tuvojoties tās beigām, abi no Jelgavas rindām tika atlaisti. Un vienu brīdi vēlāk pievienojās Prizmai. Nu, ja Sands Grīnbergs iepriekš Prizmas rindās spēlēs bija maz, tad, Freimanim tā nav pirmā reize, ka viņš komandas rindās spēlē. Tikmēr arī Pāns Sabuliņš nedaudz pietur rīpai saviem Mārtiem. Tur gan aktīvi presingo Reins Mārtiņš Lejnieks. Neļauj Jelgavniekiem iesākt uzbrukumu. Artūrs Batraks pašlaik cīnās par rītu pretinieku laukumu stūrī. Tur Jānis Lukaševskis. Un izdodas vēl vienu uzbrukumu ievadīt Prizmai. Lejnieks uzbrukums Mailai, laukumu stūrī. Sagabaņš rīpa, centās tur ievadīt rīpu uzbrukumā. Lukaševska metiens. Lido krietni garām vārtiem šis aizsarga metiens. Vēlreiz Lejnieks, aizsargs. Un tur vārtu priekšā aktīvs Ričards Berhards. Iesaistās asumos Artūrs Sabuliņš. Redzam, tur arī Lejnieks. Skaidrs, ka gados jaunie spēlētāji vienmēr ir nedaudz emocionālāk nekā viņa pieredzējušākie komandas biedri. Krietni mazāk viņiem vajag, lai iesaistītos šādos apsumos. Un tad plakiem tienas sakos laukuma centrā. Iztiek bez norādījumiem šajā epizodē. Iemetienā Jāboliņš un Piškunovs. Ķepals, lieliski piespēle Freimanim, Freimaņa metiens, ļoti augsts metiens Freimaņa izpildījumā, taču izdodas Konrādam to ar plecu atvairīt, atgūst rīpu Prizma, vēlreiz Freimans rīpu vārtu priekšā, tur Bruno Prieda, taču atlaikšā rīpu vārtos tomēr nenokļūst, Mihāls Bogdānovs rīpu, vēlreiz to raidus priekšu Freimanim, Freimans jau tālāk, piespēle Piskunam neizdodas, pašlaik atgūst rīpu Jelgava, ar to Vitālijs Gončaruks savā aizsardzības zonā. Un Sabuliņš arī šoreiz pārtver ripu Sergejs Piskanovs, taču atstāja tā tomēr Jelgavnieka aizsardzības zonu. Jā, nedaudz haotiski pēdējās minūtēs izstās Jelgavnieki. Tad liels grūtības sagabā viņiem iekļūšana pretinieku zonā. Ja precīzāk savas aizsardzības zonas atstāšana, daudz pārtveru par iespēju viņu aizsardzības zonā. Arī pašlaik redzam, Mihāls Kokļins dodas uz priekšu, viņu gan uz zilās līnijas aptur Toms Tauriņš. Kokļins dziļi pretinieku zonā, līdz ar ko nevarētu ar prizmas hokejisti ieiet. Atskan tiesneša švilpa, fiksēta tiek zona. Līdz ar ko iemetiens sakos laukuma neitrēlajā daļā, paliek laukumā pirmais uzbrucēja virknējums prizmai. Jā, 1,7 minūtes vēl jāizvada otrajā trešdaļā, pagaidām vēl joprojām bez vārdu gūmjiem šajā periodā. Toms Tauriņš tiek nogāsts Jānim Petersonam. To izdara Jānis Petersons, taču izcīnīt ripu viņam neizdodas. Viktors Jasjons steidz uz priekšu, izdos viņam tik garām Edvinam Kolčinam, Jasjons. Un tad tālāk piespēle neizdodas, pašlaik atgūst ripu Jasjons, turpat vārtu priekšā Remiņš, atspēle aizsargam Mežulis. Nu jau ripu Remiņš aiz vārtiem, nu centās viņš tur apmānīt aizsargu, taču apmānīja arī pats sev, pazaudēja ripu. Nu jau uz priekšu dodas Viktors Lobičovs, atstāja ripu Kokļinam, taču to izcīnīja Kristofs Millers. Piespēles priekšu Remiņam. Uzbrukums 2 pret viņu. Remiņš atlaik šā ripu pie Jasjoņa, taču Jasjonis nebija pozīcijā, lai izdarītu atkārtotu metienu. Remiņš aktīvi cīnās par ripu, taču pagaidām vēl Zemgales hokejists saglabā to savā aizsardzības zonā. Arī šobrīd Jasjonis pārtver to gaisā, taču fiksēta tiek spēle ar augstu paceltu nūju. Līdz ar ko iemetiens sakos laukuma neitrālajā daļā. Vēl 6 minūtes 10 sekundes jāizvada otrajā trešdaļā. Palīdz līnija tiesnes sakārtot ekipējiem Valentinam Feoktistovam, un līdz ar ko spēle var turpināties. Arī Feoktistovs, nu, krīt viņš šajā epizodē. Zemgale! Nogājuši Kārlis Brāns tiesnešu pusē. Zemgale! Neizdodas uzbrukumu ievadīt prizmai, taču pašlaik gan pacelt tiesnešu roku. Vēl viens noraidījums sekos Zemgales rindās. Nu, redzam, Vladislavs Balkuns nebez grūtībām pieceļ šajā epizodē kājās. Un par pretinieku klupināšanu uz 2 minūtēm noraidīts Jūris Ziemiņš. Viens no Zemgales vadošajiem uzbrucējiem šajā sērijā. Līdz ar ko jau 3. skatiskais mazākums šajā periodā Jelgavniekiem. Nu, pagaidām, lai gan pārliecinoši skatiskā vairākumā darbojas prizmas hokejisti, gūt viņiem vārdus vēl nav izdevies. Izcīna viņu pašlaik ripu, ar to Mihāls Kokļins, un nedaudz pietrūks viņam, lai līdz tai aizsniegtos. Iesaistās ciņā Bogdānovs, piespēle Lobačevam, Kokļins, piespēle Bogdānovam, tālāk laikums tur partnerim. Izspēle vārdu priekš Bogdānovs, liels piespēles vārdu priekš Lobačevam, taču neizdodas Lobačevam izdarīt metienu. Kokļins, laukums tūri, atspēle Bogdānovam, Bogdānovs, Bogdānovam metiens, atsits ripu pret Jansonu kāju. Un pašlaik var aidrīt droši pārsam laukumam Jānis Bulītis, dzirdam. Uzgalvalē arī tribīnas, steidz nomainīties abu komandu virknējumi. Mihāls Bogdānovs ar ripu. Lieliski piespēle Piskanovam, krīt Piskanovs, tiesnešs vilka klusē. Un vēlreiz Jānis Bulītis pārliecinoši aidrīt pārvisam laukumam. Šoreiz redzam, tur arī Viktors Jasons nedaudz presingo. Pārtver ripu vēlreiz Jānis Bulītis, diezgan prasmīgi viņš aizliek šo maiņu. Apturējuši pacels 3 pretinieku uzbrukumus. Šobrīd Mareks Ķepels dodas uz priekšu, ieraida ripu dziļu pretinieku zonā. Pirmais pie tās Toms Tauriņš, raida to grāpmalu. Toms Tauriņš turpina cīnīties par ripu. Izdodas šādā veidā gana daudz sekundes nodzēmt Jelgavas hokejistiem, taču redzam atgūst ripu prizma. Var viņu turpināt uzbrukumu, klupināts tiek Kristofs Millers. Protestē tribīnas, taču tiesnešu labvēlību pielūgt viņiem Jelgavas atbalstītājiem neizdodas pielūgt. Mihāls Bogdānovs. Piespēles labo malu Freimanim. Vēl 24 sekundes skatiskajā vairākumā prizmai Kārlis Brāns. Piespēle grāpumā Freimanim. Tur neizdodas atspēlēt aizsargam ripu Jelgavniekiem. Māsas Miesas iesaistās ciņā, taču saglabāja ripu Jānis Lukaševskis, atdod to tālāk Brantam. Redzam, laukumā viņiem atkal 3. uzbrucēja virknējums. Tomēr ar 3 uzbrucēja virknējums skaitliskajā vairākumā spēlē laukuma saimnieks. Vārdu priekš lauž Freimans un izdodas gūt vārdus. Izdodas tos kaut kādā veidā iebakstīt prizmai. Un ar trešo piegājienu panāk 1-1. Nu, redzam, tur vārdu priekšā aktīvi nocīnījies gan Sands Grīnbergs, gan Kārlis Brants, taču vārdu goms Kārļa Branta kontā. Pašlaik, kad otrajā trešdaļā spēlēts 16 minūtes un 7 sekundes, 1-1 panāk laukuma saimnieki. Jā, nu redzēsim, vai rezultīvu piespēli tiks ieskaitīt arī Sandam Grīnbergam. Jā, nu Kārlim Barantam otrais vārdu gums šajā sērijā. Ir izdevies šajā periodā Prizmai izpildīt galveno uzdevumu. Panāk neizšķirt, taču vēl jāspēlē nepilnas 4 minūtes. Mača rezultāts vēl var mainīties. Un skaidrs, ka abas komandas pacentīsies, lai tas notiktu. Redzams priekšdodas Zemgale. Aktīvu presingo Raivis Kurņīgins, taču uzbrukuma zonā arī pie Jelgavnieku nesaglabā. Vitālijs Gonšruks piespēl tālāk uz priekšu, arī šoreiz neizdodas, taču pēc ripas steidz Māris Miezes. Un spēlē viņš ar reizi, kā jau minēja, pirmajā trešdaļā guva viņš savainojumu trešajā spēlē, tobrīd mačā viņš neatgriezās, taču jau ceturtajā spēlē bija atpakaļ sastāvā, vēl viena bīstama epizoda Prizmas vārtu priekšā. No tur rūpī nospēlē Romans Glaskovs ar augumu ietriecis vārtos. Skaidrs, ka Glaskovs tiek noraidīts, par to nevar būt diskusija šajā epizodē. Un dzirdam uz Gavilē tribīnas, pirmoreiz skatās, kā vairākumā šajā periodā iespēja spēlēt arī Zemgalē. Un pirmajā periodā Zemgale divreiz spēlēja skatās, kā vairākumā, taču pārlieku sekmīgi tas komandai neizdevās. Vārds šādā veidā Jelgavnieki negūta, taču redzam pašlaik laukumā pirmais uzbicēja virknējums Zemgalē. Iemtienā Felku Tistavs izdodas viņam tajā uzvarēt, tagad rīpo Jānis Bulītis. Bulītis piespēla Jurim Ziemņam, Ziemiņš. Atstāja arī Felku Tistavam, atspēla Bulītim, Felku Tistavs. Vārds priekšā vairāk pretspēlētāji, no tur metiens lido garām tiem. Felku Tistavs, Jūris Ziemiņš, Batraks. Jā, nu šovakar tik tiešām gluži kā savā laukumā spēlē Jelgavas hokejisti. Līdz tai atbalsts šajā vakarā tik tiešām skaļāks nekā iepriekšējās divās spēlēs, kas notika Jelgavā. Tikmēr redzam vēl vēlreiz uzbrukumu ievadīs Zemgales hokejs. Valentīns Felku Tistavs iesdo pretinieku zonā. Laukums stūrī. Nu, tur viņu uz brīdi aptur pretspēlētājs. Vēl joprojām gan rip Felku Tistavam. Atspēl Jansonam. Bulītis. Rīpa pie Felku Tistavu. Vārdu priekšā tur Jūris Ziemiņš. Izdo stūri. Gatavs saņem piespēli. To arī šobrīd saņem Jūris Ziemiņš. Līdzcil iespēja vārdu priekšā. Taču redzam prasmīgi ar nūju nospēlē Edgars Lūsiņš, un jau Mihails Kokļins steidz pretuzbrukumā. Neizdodas, ka viņam izdarīt metienu, skaidrs, ka mazākumā tāds arī nav mērķis. Mērķis ir tomēr novilcināt laiku, neļaut skaidrs, ka vairākumu izmantot pretiniekiem. Vēl 46 sekundes vairākumā jāspēlē Jelgavai, un uzbrukums mailā Jānis Bulītis. Bulītis pacēla tiesneša roka, ļoti iespējams vajadzētu sekot. Vajadzētu sekot Bulītim no 2 minūšu sots. Nenoliedzams šajā epizodē sekos Prizmas rindās. Noraidīties Jānis Lukaševskis. Taču Bulītis gan šobrīd nesekos par spīti līdzutēju. Par spīti tam, ko Jelgavas līdzutēju vēlētos redzēt. Taču 37 sekundes iespēja lielajā skaitiskajā vairākumā spēlēt būs Jelgavas hokejistiem. Laukumā Kristaps Millers, otrais uzbrucēja virknējums Zemgalē. Mārtiņš Mežulis, rīpa pie Bulīša, tālāk jau Remiņam uz zilo līniju, Remiņš. Redzam vārdu priekšā gan Kristaps Millers, gan Mārtiņš Mežulis, Remiņš. Tur bloķē Bruno Priedi, neļauj Remiņam izdarīt metienu. Jāsjons atpakaļ arī pie Remiņa, Bulītis. 20 sekundes, metiens pa vārtiem, lido krietni pārtiem. Jāsjons saglabā arī pats spēle Remiņam uz zilo līniju. Jāsjonis. Remiņš, Bulītis, pietrūkst metienu. Tikmēr dzirdam, Konrāds signalizē par to, ka tūlīt laukumā atgriezīsies ceturtais spēlētājs Prizmai. Piespēles vārtu priekš, taču tā arī paliek bez metienu Jelgavnieki. Zaudēja viņa rīpu, vēlreiz jāievada uzbrukums. Nu, 5 laukuma spēlētāji tehniski laukumā bija Prizmai, taču tiesneši to nefiksē. Spēle šobrīd turpinās vēl minūtu un 10 sekundes skats, kā vairākumā spēlēs Jelgavniekus. Priekšdodas Rihards Remiņš. Rihards Remiņš. Nu, netiek viņš galā 3 pretspēlētēm, pašlaik gan iesaistās cīņā ar Edvinu Kolčinu. Saglabā arī plāns Āboliņš pie zilās līnijas. Āboliņš atspēlē jau tālāk uz Lojiem Milleram. Millers. Nu, un atvēr šo metienu Edgars Lūsiņš. Atstāja, redzam ripu laukumu. Līdz ar ko sākos iemetiens Prizmas hokejistu aizsardzības zonā. Vēl 44 sekundes, kas jāizved šajā periodā. Nu, un ja neizdosies Zemgales hokejistiem šo sekundes vairākumu izmantot, tad arī vēl 3 sekundes trešajā periodā Jelgavnieks spēlēs skaitliskajā vairākumā. Ripa Bulīts. Bulīts piespēle Feoktistovam. Feoktistovam metiens. Nu, ļoti maz pietroka Feoktistovam, lai Ripa raidītu vārtu augšajā stūrī. Tāpa vārtīkliņi tikai no ārpuses. Bulītis. Ripa pie Feoktistava. Vēl 20 sekundes skaitliskajā vairākumā. Nu, tur atlic Ripa no aizvārds, taču nenonāk neviens no Jelgavas hokejistiem pie tās. Jānis Bulīts. Nu, tur Romans Glauskovs aktīvi cīnās par Ripu, gandrīz to pārtan un dodas viens pret vārdsargu. Ziemeņu metiens līdz ar periodu fināla silpu. Nu, un līdz ar to otrā trešdaļa šajā mačā noslēgušies. Un noslēgušies ar neizšķirtu rezultātu 1-1. Skaidrs, ka pietiekami lielā mērā tas atbilst arī šī mača gaitai. Atgādināsim, pašās perioda beigās, tā 17. minūtē vārtu priekšā aktīvi nocīnījās Sāns Grīnbergs un Kārlis Brauns un izdevās ar 3. piegājumu skaitlisko vairākumu realizēt Prizmai, tādējādi panākot 1-1. Līdz ar to tiekamies jau nākamajā trešdaļā. Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairāk kā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindeks. Labi būt veselam. Esiet sveicināti hokeja līdztei. Atrodamies Volvo sporta centra halē, kur šodien sāks Latvijas čempionāta izslēgšanas spēles hokejā. Šodien laukumā dosies pagājušā gada Latvijas čempioni Rīgas Prizma, kas tūdaļ tikko arī devušos laukumā. Viņiem pretī stāsies Zemgales. Aiz vārtiem pirmais pie rips ir Brāns. Un arī neviens no viņa partneriem nav vārtu priekšā. Viņš mēģināja izdarīt piespēli, tur īsti neskatoties reiz pēc iespējas ātrāk, bet bez rezultāta. Un tagad izdodas Jelgavas Zemgalē atklāt rezultātu 6. minūte noslēdzošajā trešdaļā. Metiens no šāru leņķa atlēkusi Ripa, un tur pirmais pie tās ir Feoktistovs. Valentīns Feoktistovs panāk 1-0 Zemgales labā. Regulārajā čempionātā viņam 26 spēlēs 7 rezultīvu raidījumu. Zemgalē noraidījums Viktoram Jasionim, 2 minūtes par spēli par bīstamu spēli ar augstu pacelt no un Prizmai tagad labi iespēja panākt izlīdzinājumu. Labi izspēlēt kombināciju un Bruno Priederi metienu no vārdu priekš. Panāk 1-1. Labi izspēlēt kombināciju, 1-2-3. Priederi netraucēts metiens no vārdu priekš un 97. gadā cimšais uzbrucējs. Iespēja garām nepalaiž trāp tuvējā stūri un rezultāts kļūst 1-1. Zemgales spēlē pilnā sastāvā, bet labi iespēja bija Balakunam izdarīt mētienu no vārtu priekšas, bet mētiens neizdevās. Prizmas uzbrukums gan turpinās. Noguruši Zemgales spēku un tagad mētiens Balakunam un Rīga Prizma izcīna uzvaru pagarinājumā. Rezultāti 2-1 izdevās atspēlēties un kad pagarinājumā bija atlikušas vairs tikai minūte un 50 sekundes Prizma izcīna uzvaru ar 2-1. Izdevās viņiem atspēlēties noslēdzošajā trešajā. To paveic Bruno Pried. To paveic skaitliskajā vairākumā. Tagad ilgstošs Prizmas uzbrukums. Vairākums bija beidzies, bet pie mētiena no pie atlākušās rības un metienu no labas pozīcijas tika Balakuns, Ladislava Balakuna metiens. Metiens arī bija precīzs un šiet rība vēl vārdu priekšā grūti bija saskatīt. Šiet rība vārdu priekšā trāpīja vienam no spēlētājiem un tas gan rezultāti nemaina. Rezultāts ir 2-1 Prizmas labā sērijā 1-0 un rīt komandas šeit pat Volvo sporta centra hallē tiksies vēlreiz. Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liams Nīsons, Eds Harris, Asa Sižeta trillerī Nakts skrējiens. Kino no 13. martā. Viņš ir ar apziņu. Viņš ir dzīvs. Viņš ir robots vārdā Čapijs. Fantastikas grāvējs, robots vārdā Čapijs. Kino no 6. martā. Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairāk kā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindeks. Labi būt veselam. Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liams Nīsons, Eds Harris, Asa Sižeta trillerī Nakts skrējiens. Kino no 13. martā. Viņš ir ar apziņu. Viņš ir dzīvs. Viņš ir robots vārdā Chappie. I don't want to die, I want to live. Fantastikas grāvējs, robots vārdā Chappie. Kino no 6. martā. Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairāk kā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindeks. Labi būt veselam. Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liams Neesons, Eds Harris, Asa Sižeta trillerī Nakts skrējiens. Kino no 13. martā. Viņš ir ar apziņu. Viņš ir dzīvs. Viņš ir robots vārdā Chappie. I don't want to die, I want to live. Fantastikas grāvējs, robots vārdā Chappie. Kino no 6. martā. Atgriežamies Volvo ledus hallē, kur, redzam, jau abas komandas jau ir laukumā, līdz ar ko pēc brīža varēs atsāksies trešais periods spēlē starp Rīgas Prizmu, hokeja klubs Zemgale. Atgādināsim, šī ir izšķirošā 5. ceturdaļfināla sērijas spēles starp abām komandām, līdz ar ko šī vakara uzvarētājs iekļūs pusfinālā un jau piekdien viesos cīnīsies pret hokeja klubu Mogo. Un šovakar, varam redzēt tribīnēs, vismaz trešdaļu hokeja klubu Mogo komandas šo spēli vēro savus potenciālos pretniekus jau piekdien. Un atgādināsim, pēc divām trešdaļām rezultāts ir neizšķirts 1-1. Ja pirmais periods noslēdzās ar 1-0 jelgavnieku labā, tad otrajā trešdaļā, nevarētu teikt, ka Prizmai piederē izteikts pārsvars, taču trīs reizes spēlē viņa skaitliskajā vairākumā. Visbeidzot, ar trešo piegājienu periodu 17. minūtē otros vārtu priekšā iebakstīja Kārlis Brauns, tādējādi panākot 1-1. Līdz ar ko skaidrs, ka izšķirošie momenti šajā mačā vēl ir priekšā. Atgādināsim, ja pamatlaiks noslēdzas neizšķirti, tad tiks aizdīts 10 minūtes ilgs papildu laiks. Ja arī šajā laikā komandām vārtus neizdosies gūt, tad uzvarētājs tiks noskaidrots pēcspēles metienu sērijā. Redzam, atgriezies laukumā Jānis Lukaševskis, līdz ar ko abas komandas jau spēlē pilnos sastāvos. No 30 sekundžu vairākums skaidrs, ka liels jēgas jelgavniekiem nebija. Tikmēr redzam, spēcīgi metienu uzvilās līnijas izdarīja Mareks Ķepals, turpat vārtu priekšā atradās Kokļins. Redzam, ļoti aktīvi trešo periodu iesākoši Prizmas hokejisti. Izdara metienus no visām pusēm un eleganti vārtus apsūdoja Viktors Lobčovs. Taču ripa lidoja nedaudz garām tiem, šobrīd jau ripa piet gan lūstiņu, izvēlas viņš to piespiest, tur galā straujā tempā viņam klātuvojās Valentīns Feoktistovs, vienīgais jelgavnieku spēlētājs, kurš šovakar ir Edgars Lūsiņu pārspējis. Atcerēsimies iepriekšējo spēli Jelgavā, Prizmas vārtos uzsāka Kārlis Zakrevskis. Taču jau pirmā periodas 14. minūtē viņš tika nomainīts. Šajā laikā Pagūvu viņš ielaist divus vārtus. Nevarētu teikt, ka spēlēja šajā laikā slikti, taču visticamāk spēlējās savu komandu saprunāt Ēriks Miļuns. Līdz ar to vārtos laižots Zakrevska krietni pieredzējušāko kolēģi. Tikmēr redzam Rīpa aiz Lūsiņu vārtiem, tur izsitos priekšu Lūsiņš. Saglabā Rīpa jelgavnieki, Jasjons izdara uzmetiem pa vārtiem, tos vārtus laukuma stūra atvaira Lūsiņš. Pašlaik Jāsjons uztver Rīpais vārtiem, piespēl uz vārtu priekš, maz pietrūkst Kristapam Milleram, lai arī pielikt, izdarīt metienu. Nu jau redzam, šobrīd Prizmas hokejisti pa gaisu raidīja pāri visam laukumam. Pantens gan netiek fiksēts abām komandām laukumā, jau ļoti uzbrucēja virknējumi. Aprismai šobrīd pat patiesībā jau trešā maiņa, līdz ar ko jau divas nomaiņas pusotras minūtes laikā laukuma saimnieki paspējuši veikt. Taču pašlaik gan fiksēts pārmetiens, iemetiens sekos Edgara Lūsiņa vārtiem. Laukuma abām komandām trešās maiņas, iemetiena Artūrs Āboliņš un Kārlis Brāns. Šajā duelī pārāks Brāns, Prizma Rīp, centīsies ievadīt uzbrukumu. Brāns piespēl jau tālāk Grīnbergam, Grīnbergs izdara uzmetienu pa vārtiem, tas atlaiž uz laukuma stūri. Laskaus raidīja Ripu vārtu virzienā, tur nevienu no partneriem nebija. Nu jau Kurņīgins atstāja Ripu Āboliņam, Āboliņš raida līdz dziļu pretinieku laukumā. Laskaus dod uz priekšu Prizmas hokejisti ilgāku laiku Ripu Laskaus, raida pašlaik Tūgara apmalu, pirmais pie tās Andis Āboliņš, taču neuztver Āboliņš šo Ripu. Atgūst to Grīnbergs, strādājas pretinieku vārtiem, steidz nomainīties abu komandu virknējumu. Pieturas brīdi Rīpā Andis Āboliņš, tālāk jau piespēles priekš, kļūdās Zemgales hokejistu un Ričards Berhards apgriezienā veids metienu. Centās viņš skaisti nospēlē, taču pats metiens lido krietni tālu no vārtiem un atstāja laukumu. Līdz ar ko iemetiens sekos Jelgavnieka aizsardzības zonā, šobrīd jau 2,5 minūtes aizdīts trešajā periodā. Skaidrs, ka rezultāts 1-1, abas komandas spēlēs jau krietni piesardzīgāk nekā iepriekšējās divās trešdaļās. Galu galā, ja kādai no komandām izdodas izvirzīties vadībā, tad pretinieka komandai atliek skaitītas sekundes, rauties par visām varēm uz priekšu. Skaidrs, ka tas nav scenārijs, kurā kāda no komandām šokar vēlētos nokļūt. Redzam, Jelgavai laukumā pirmā maiņa, Prizmai otrā. Iemetienā pārāks Piskunās, arī Lukaševskis. Tur Bulītam neizdodas piespēlēt Ripu uz priekšu. Pārmetiens netiek fiksēts, arī Balkums iesāks vēl vienu uzbrukumu Prizmu. Tur Freimanim neizdodas laukuma centrā uztvērt Ripu. Šoreiz jau uzmetiens pa Lūsiņu vārtiem no sarkanās līnijas. Un labi iespēja Jurim Ziemiņam. Izdara viņš ar izmērto pusi metienu, tas lido garām vārtiem. Neizdodas uzbrukuma zonā Ripu noturēt Valentīnam Feugtīstovam. Jau Bruno Priede. Līdz tukšiem vārtiem izspēlē Ripu Bruno Priede. Ja tur būtu bijis kāds partners, skaidrs, ka Ripu būtu vārtos un Jelgavnieki jau būtu nonākuši iedzinējos. Taču arī bez noraidījuma šajā epizodē iztika Jelgavnieki. Jau Jānis Petersons dodas uz priekšu laukumā. Pirmā maiņa Prizmai Petersons. Atstāja Ripu partnerim Mihāls Kokļins. Iesaistās cīņā Ķepels, taču lido Ripu pārisam laukam, pēc tās teicis Remiņš, izdodas viņam saglabāt Ripu zonā, Kristaps Millers, metiens pa vārtiem, tur Ripas priekšā izkopis bija Mihāls Bogdānovs, un redzam Ripu pie Edgara Lūsiņa, ir izdevies šo epizodu neutralizēt Prizmas aizsardzībai. Pāri bīstamu momentu abu komandu izpildījumā šajā periodā jau bijuši. Spēlēts gan vēl nav pat 4 minūtes. Uz priekšu šobrīd dodas Sandis Grīnbergs. Rādrība pretinieku zonā. Tur pirmais pie tās Glaskaus apslido vārdus. Piespēles uz centra Brantam. Taču viņam pretinieku aizsargs metienu neļauj izdarīt. Pašlaik Brants turpina cīņu par Rīpu aiz vārtiem. Pārāk šajā divcīņā Toms Tauriņš. Viņam izdodas piespēles priekš Viktoram Jāsjonim. Jāsjons viens pret Edgaru Lūsiņu. Un izdodas vadībā aizvirzīties Jelgavai otro reizi šajā mačā. Trešā perioda ievadā ļoti svarīgs vārds gūst Viktors Jāsjonis. Līdz ar ko Zemgale panāk 2-1. Eleganti situācija izspēlēja Jelgavnieki. Izdevās Tovam Tauriņam piespēles priekš, un arī Jāsjonim šie jau otrie vārti šajā sērijā. Spēlēts 4 minūtes 17 sekundes, šķiet vien pirms brīža minēja, ka Nu, skaidrs, ka abām komandām nav vēlms un akti iedzinējos. Pašlaik Prizmai ir jāatspēlējas. Pašlaik gan laiku vēl atlīku likām, vēl nepilns 16 minūtes aizturētā zona, tiesnesis to nefiksē. Šoreiz gan svilpa tomēr noskan. Jā, līdzam arī Viktors Jašivans ir viens no Zemgales vadošajiem uzbrucējiem. Regulārajā sezonā, kad komandas rezultīvāko spēlētāju galvā viņu vārdu atrast nevar, jo galā komandai viņš pievienojās vienas sezonas gaitā, šķiet jau regulārā sezonas otrajā pusē. Atcerēsimies arī iepriekšējā sezonā Jašivans spēlēja Zemgalē. Taču sezonas ievadā viņš spēlēja hokeja klubu Liepāja sastāvā. Tur īstam izspēles vārdu priekš, taču Mārs Mies pārāk tālu no ripas, lai pielikt nūju. Ļoti iespējams šobrīd redzēsim pilnīgi citu spēli. Centīsies uz pretuzbrukumiem noķert pretspēlētājus Zemgales hokejas. Redzam paši, ja nav drošības par to, ka bīstams uzbrukums izveidosies, uz priekšu hokejs tīs neziraujas. Pašlaik gan Miķels Freimans izdara metienu pa vārtiem, turpins vārtu priekš, Ansā sadursmē raundā bolim viņš krīt. Taču, jā, pirmajā periodā uzreiz šeit būtu sekojuši kaut neliela asumi. Pašlaik spēlētāji iztiek bez tiem. Līdz ar ko pašlaik vēl viens iemetiens Zemgales aizsardzības zonā, laukumā abām komandām. Laukumā Prizmai otrais virknējums. Palūdz Sergei Piškanovu nomainīties līniju tiesnesis. Viņu vietā stājas Bruno Prieda. Parāda gan centīsies izspēlēt ripu Ķepalam, taču iemetienā viņš zaudē, atgūst ripu Zemgala. Jūras Ziemiņš piespēlē ripu Batrakam. Batraks ar Feoku Tistavu. Neļauj Batrakam izdarīt piespēju. Batraks. Jūras Ziemiņš arī plaukums Turī. Turpina spēlē Arturs Batraks. Tur diezgan asi nospēlē Marks Ķepals. Cīņa par ripu aiz vārtiem. Ripa gan nav piespies, līdz ar ko tiesnesis svilpt īsti nevar šajā situācijā. Atgūst ripu Prizma un jau Bruno Prieda. Skaidrs, ka nav spēku Bruno Priedam prašam doties priekš. Raida viņš ripu pretnieku zonā. Pats steidz nomainīties, nomainās arī Zemgales hokejisti, jūs sāks viņu vēl vienu uzbrukumu. Rihards Remiņš piespēlē pa labo malu priekš, Krisas Millers ripu neuztver, Mārtiņš Mežuls piespēlē šoreiz ripu pa gaisu, taču arī šoreiz ripu notar pretspēlētājs. Lobučovs centās izdarīt metienu, tas īsti neizdevās. Kokļins ieraida ripu pretnieku zonā. Nogās tiek Viktors Lobučovs, tur spēcīgi sit viņam pa noju Mārtiņš Mežuls. Taču arī šoreiz vien 2 minūšu šots, soda metiens uz Konrāda sargātajiem vārtiem nozīmēts netiek. Bet, Prizmai iespēja spēlēt skaļā vairākumā pirmo reizi šajā periodā. Atcerēsimies, iepriekšā periodā 3 reizes spēlēja skaļā vairākumā laukuma saimnieki. Izskatījās visos 3 piegājienos viņu gan pārliecinoši. Un ar 3. piegājienu arī izdevās viņiem panākt neizšķirt. Tobrīd vārds gūstot Kārlim Brantam. Lūdz nuju Kristofam Milleram. Jānis Gulītis cīnās, taču patraucēs salūdz nuju, lai raidītu ripu ārpus aizsardzības zonas. Mareks Ķepels vārtu priekšā. Jānis Petersons. Petersons apspēlē pretspēlētāju. Petersons izspēles tukšiem vārtiem. Koordināts vārtu malā, taču nevienā no Prizmas spēlētājiem raidīt ripu vārtos neizdodas. Petersons piespēle partnerim Mihāls Bogdānovs. Mihāls Kokļins metiens, tur vārtu priekšā Jānis Petersons. Atcerēsimies tieši tā pagājušajā sezonā čempionu titulu izcīnīja Rīgas Prizma. Skaidrs, ka vairākumā Jānis Petersons vienmēr stāv pie pretinieku vārtiem, kavē pretinieku vārds ar redzamību. Un 6. fināla spēlē pret hokeja klubu Kurbats šajā pašā laukumā. Jānis Petersons nonāca pie atlākušās ripas un izšķirošajā fināla spēlē guva vienīgos vārdus Prizmas labā. Gan rezultīvs viņš bijis arī šajā sezonā, attiecīgi viņam 6 vārtu un 10 rezultīvas piespēles. Ir viņš starp komandas vadošajiem uzbrucējiem. Redzam, uz ģērbtuviem tojies Kristofs Millers. Iespējams, mačs viņam beidzies, redzēsim. Nu, pieņemot vērā to, ka Zemgales šajā mačā spēlē viena trim pilnām maiņām, skaidrs, ka tas komandai ir gana būtisks zaudējums. Tikmēr Prizmai skaidrs, ka vairākumā jāizvad vēl minūtes, priekšrods Grindeks. Piespēle partnerumā kļūdās saspēlē Prizmas hokejs, atstāja ripu zonu, par to neitrālajā laukuma daļā cīnās vēl savs Balakuns. Un vēlreiz varēs iesākt uzbrukumu Prizmas hokejs, uz priekšu dodas Balakuns. Un Balakuns šķiet viens no retajiem Latvijas čempionāta spēlētājiem, kurš mačam tiek pieteikts gan kā aizsargs, gan uzbrucējs. Atkarīgs tas ir no situācijas. Redzam, nostājušies pretnieku zonā Prizmas hokejisti. Dzirdam līdzstēju uināšanu. No pašlaik neizdos līdz metienam tikt Prizmai. Iespējams tagad Jānis Lukaševskis apspēlē ziemeņu. Lukaševskis pietur ripu. Nedaudz to pārtur, taču ripu vārtu priekšā. Pielaboja metienu Kāls Brants, taču tiek Toms Konrāds situāciju galā. Vēl 12 sekundes skaidrs, kā vairākumā Prizmai. Lukaševskis metiens lido garām vārtiem. Nu, ripu atsits šķiet pat pretā Konrāda masku, taču tiesnes spēle neapstādīja. Un redzam, pašlaik līdaciņā piespēž ripu Toms Konrāds. Aptrot spēli, iegūstot nelielu attālus brīdi. Un šobrīd šeit arī aizrāda viņš maču galveniem tiesnesam, ka metiens atstās viņam pret ķiveri. To tik tiešām varēja dzirdēt. Tikmēr redzam, abas komandas jau pilnos sastāvos. Nav izdevies Prizmai realizēt skaitlisko vairākumu. Nav izdevies viņiem izmantot šo gan lielisko iespēju panākt neizšķirt trešajā periodā. Skaidrs, ka ar katru minūti Prizmas izredzes iekļūt pusfinālā mazinās. Šobrīd atgādināsim vadībā ar 2-1 Jelgava. Toms Tauriņš atgūst ripu. Viņa metiens tiek bloķēts. Tālāk piespēles kreiso malu Lobučovam. Lobučovs tālāk piespēles centru Ķepalam. Pētersons raida ripu laukuma stūrī. Tur pirmais pie tās Mežuls. Raida ripu ārpus savas aizsardzības zonas un pārtvar ripu Kristaps Millers. Vienu uz brīdi devies viņš bija uz ģērbtuvēm. Pacelt tiesnešu roku, nogās Rihards Remiņš un Bulītis. Tiek nozīmēts Bulītis uz Edgara Lūsiņu vārtiem. To izpildīs neviens cits kā Rihards Remiņš. Ir izdevies Remiņam šajā sērijā pārspēt Edgara Lūsiņu. Atcerēsimies, jau maču ievadā minēju, ka pagājušajā spēlē tieši Remiņš bija tas, kurš guva komandas izšķirošos uzvaru nesošos vārtus maču papildu laikā. Redzam, sodu metienu atvairīs Kārlis Zakrevskis. Ne pirmo reizi šādu taktiku piekopja Eriks Miļūns, attiecīgi uz sodu metienu atvairīt uzticot komandas otriem vārdsargam, kurš iepriekš ir atpūties. Laukumā ir Svaigs. Lieliski iespēja Jelgavniekiem panākt 3-1. Šobrīd redzam iesildās Kārlis Zakrevskis vārtos. Skaidrs, ka pēc šī metiena viņš atgriezīsies vārtos. Tikmēr metienam gatavojas arī Rihards Remiņš. Noslauks savu nulju. Remiņš ar ripu. Tēmē viņš vārdu augšajā stūrī, taču prasmīgi nospēlēs Kārlis Zakrevskis. Šo metienu atvaira. Līdz ar to rezultāts vēl joprojām 2-1. Vēl 10 minūtes 39 sekundes jāizvada trešajā periodā. Un iemetiens Prizmas aizsardzības zonā. Iemetienā Artūrs Āboliņš. Izdodas viņam tajā uzvarēt. Gončaruks piespēlē Āboliņam un pazaudē ripus. Priekš teica Bruno Prietā, izdodas Toms Konrāds. Izdodas viņam neitralizēt situācijā, aizraidīt ripu uz priekšu. Jānis Lukaševskis savā aizsardzības zonā ievadīs uzbrukumu, piespēli partnerim. Balakuns neizdodas piespēli, pazaudē viņš ripu. Pīskanovs ripu īsti neuztar. Un vēlreiz ripu Prizmas aizsardzības zonā. Tur presingoja Raivs Kurņīgins, taču ripu pretspēlētājiem atņemt neizdevās. Pīskanovs piespēli grāpmalu. Sāns Grīnbergs. Atņemt viņam tiek rīpus, priekš dodas Prizma, Valentīns Feuktistovs. Tiesnešu traktējums, 2 minūšu sots nesekoja, varēja arī sekot par bloķēšanu. Tikmēr rīpus Ziemiņš. Pazaudēja tur rīpu Jelgava. Nedaudz neveiksmīgi nospēlē, taču pašu galveno viņi izdara. Izrāda gribu ārpus savas aizsardzības zonas. Mazāk nekā 10 minūtes jāizvada trešajā periodā. Un redzam, atstāja arī plaukumu. Tur. Pielaboja, patraucēja pretspēlētājs piespēli. Iemetiens sekos laukuma centrā. Redzam, laukumā joprojām pirmā maiņa. Pirmā maiņa Jelgavai. Prizmai trešā. Iemetienā Brauns un Fjauktistavs. Fjauktistavs atspēlē Ripu Bullītim. Bullītis. Tagad pēc Ripas teica Batraks, pretnieks zonā. Un tur centās viņu apturēt pretspēlētājs, taču tāds īsti neizdodas. Uz zilās līnijas notur Ripas zonā Jansons. Batraks tiek galā, viņš redz Kolčen. Nu, visnotaļ pārgalvīgi vārtos nospēlēja Lūsiņš. Tā viņš bija izliecies, lai izsistu Ripu. Tas īsti viņam neizdevās un vien knapi viņš paspēja tajos atgriezties. Nu, redzam, DJ Jansonu hip-check pret Romānu Glaskovu. Katru dienu šādus Rodrigo Alviņa cienīgu spēku paņēmienus Latvijas čempionātā mēs neredzam. Tikmēr atskanējusi tiesneša svilpe. Vēl 8 minūtes 56 sekundes jāizvada trešajā periodā. Iemetiens sekos Zemgales aizsardzības zonā. Laukumā abām komandām pirmie uzbrucēja virknējumi. Lobučovs piespēl uz vārtu priekšu. Neļauj tur Mihailam Kokļinam izdarīt metienu. Ķepals teic pēc Ripas savā aizsardzības zonā. Aktīvi nospēlē Feuktistovs, taču Prizma Ripu atgūst. Nu jau uz priekšu dodas Kokļins, ieraida Ripu pretnieku zonā. Pēc tās teic Lobučovs, Ripu taču. Ripu pie Toma Konrāta. Nu, redzam, tur neliela asuma vārtu priekšā. Paliks tie gan bez sankcijām. Iemetiens sekos Jāgaunieka aizsardzības zonā. Pīškunos par trēmiņu. Labi, otro mainu centra spēlētāji. Un metiens pa vārtiem. Toms Konrāds ar to tiek galā. Nu, redzam, nu jau krietni agresīvākas vārdu priekš dodas Prizma. Arī pēc svilpas, nu, nekur nesteidzas tos pamest. Atkārtots iemetiens. Vēl 8,5 minūtes jāizbūt trešajā periodā. Un Kristas Millers eleganti apsvarējot spēlētāju. Nopelna skaidrisko vairākumu Jelgavai. Taču, nu, tur vēl Ripu saglabā Ripas kontrolas Zemgala. Tagad gan viņi pazaudē Ripu. Nu, ļoti būtisks skaidriskais vairākums Zemgalai. Nevien tā ir iespēja panākt jau 3-1. Tā ir arī lieliski iespēja. Lieliski iespēja 2 minūtes paudīt skaidriskajā vairākumā un neļaut pretniekiem doties uzbrukumā. Galgalā vien nedaudz vairāk pa 8 minūtēm jāizvada šajā periodā. Otro reizi šajā mačā noraidīts Jānis Lukaševskis. Nu, un jau 5. reizi skaidriskajā vairākumā Zemgales hokejs. Atgādināsim, iepriekšās 4 vairākumu pārvērst vārdu gūmā viņiem neizdevās. Pašlaik redzam, atstāja Ripu uzbrukumu zonu. Jānis Bulītis ar Ripu. Valentīns Feuktistovs dodas uz priekšu. Ieraida Ripu pretnieku zonā, eleganti apspēlēja viņš Grīnbergu, apsudo vārtus. Sasniedz zilo līniju. Feuktistovs lieliski piespēl uz vārtu priekš Ziemiņam. Jā, nu, abi šie spēlētāji nenoliedzami saprotas ļoti labi. Nu, un lieliski iespēja Artūram Batrakam, tur ar kāju aizcer Edgars Lūsiņu, Artūrs Batraks. Izdara grūdien Edvins Kolčins, taču spēle turpinās. Bija pazaudējis arī Nūju Edgars Lūsiņš, taču tā viņam tiek atdota. Bulītis, spēcīgs metiens, atvērto Edgars Lūsiņš, arī Jansons. Jansons jau minūtes skaidriskajā vairākumā aizdījuši Jelgavnieki. Aiz vārtiem Ziemiņš piespēlē Feuktistovam uz otru laukumu malu. Feuktistovs meklē partners, atspēlē arī Bulītim. Bulīšu metiens tiek bloķēts. Un Ričards Benhards tiek galā, pašlaik steidz pretuzbrukumā. Benhards viens vārdu priekšā Romāns Glaskovs. Un kļūdās Romāns Glaskovs, neizdodas viņam uztvert Ripu. Un vienam izrauties uz Tomu Konrāda sargātajiem vārtiem. Ļoti bīstam situācija. Nu, redzam, nomainās abi komandu virknēm, pieturēs saviem vārtiem Ripu Jelgaunieki. Ar to Rikards Remiņš pašlaik. Tur spēku paņemiens par tremiņu. Spēle turpinās, Mežuls dodas uz priekšu. Ierēd arī pretnieku zonā, taču tikpat ātri tā Prizmas aizsardzības zonu arī atstāja. Jāsjonis savā aizsardzības zonā, visnotaļ aktīvu presingo Mihāls Kokļins. Cenšas izprocēt pretiniekus uz kļūdu, redzējām. No ko tā ko līdzīga spēle pirms brīža komandai gandrīz maksāja. Maz tik tiešām pietrūk Glaskovam, lai viņš varētu doties viens uz pretinieku vārtiem. Tikmēr abas komandas jau spēlē pilnos sastāvos. Izdodas Prizmai ievedīt uz pretinieku zonā. Arī tagad pirmais pie tās Kokļins, taču pārtver piespēle Millers, Rēmiņš. Izrāda Rip no ārpus aizsardzības zonas. Piespēlēt Jasonim Rip, ka viņam neizdodas. Lobačovs. Ierāda Rip pretinieku zonā. Āboliņš. No vai tiešām Latvijas čempionu vienība jau šokar noliks savu titulu. Piekāpsies cīņā par to. Nu, neizdevās, redzējām, pēc metiena noturēt arī aizsargs Cimdātovam un Konādam, taču pašlaik uzbrukums 2-1, Māris Miezis, Viktors Jāsjons, un 3-1, izdodas 3-1 panāk Mārim Miezim, vēl 5 minūtes 33 sekundes jāizlaba, Miķels Freimans triec nūja pret bortu, taču tās rezultātu nemainīs, ļoti maz laika palicis Prizmai, lai atgūtos, nu, teiksim tā, ar vienu kāju Jelgava iesoļo pusfinālā. Dzirdam, nu tik skaļas tribīnas šokar vēl nav bijušas. Redzam, pusminūtes pārtraukumu pieprasa Ēriks Miļuns. Skaidrs, kāpēc. Jau nomierina komanda. Nu, komandai skaidrs, ka jāiztiek bez noraidījumiem. Šķiet, tas būtu kā viens no pamatnoteikumiem, lai šajā spēlē pagūtu atgūties. Taču redzam, vārtos dodas Kārlis Zakrejevskis, nomainīts tiek Edgars Lūsiņš. Viņam šī spēle jau ir galā. Jā, nu Mārim Miezim nevien pirmies vārdu gums šajā sērijā, bet arī pirmais rezultāts punkts. Ar Ripu Grīnbergs, notur Ripu zonā Batraks, kļūdās Prizmas spēlētāji, pašlaik Ziemiņš, pirmais nonāk pie Ripas, aktīvi pret viņu cīnās Kolčins. Atcerēsimies, šajā sērijā Zemgales hokejs bija nonākuši iedzinējos ar 2-3, ar 0-2. Taču tad tomēr prāti izcīnīja divas uzvaras. Skaidrs, ka pašlaik jāspēlē jelgavniekiem uzmanīgi, nedrīkst viņu pieļaut kļūdas savā aizsardzības zonā. Īsas mājas, uzreiz izrāda arī pārpus zonas, steidz nomainīties uzbrucēji. Vēl mazāk nekā 5 minūtes atgūtas to spēlēt pamatlaikā. Kristaps Millers piespēlē gar bortu, uztver to Remiņš. Viens laukuma vidū Viktors Jasjons, taču neizdodas Jasjonam piespēlu uztver, tā tiek bloķēta. Glaskovs izspēlē, centās viņš arī pa Grīnbergam, tas neizdodas. Glaskovs. Neļauj jau tur izdarīt piespēli viens, taču Mareks Ķepels tomēr tiek pie Rīpas, saglavenš uzbrukuma zonā, Grīnbergs. Un bīstam situācija vārdu priekšā, maz pietrūks Tomam Jānim Petersonam, izkupinā Rīpa piespiež Tomas Konrāds. Nu, tur skaidrs, ka paizsargcījumu sitienu vārds izdarīja kāds no Prizmas spēlētājiem. Taču iztiek arī šī epizode bez asumiem, vēl 4 minūtes 18 sekundes jāizvada pamatlaikā. Un vismaz divu vārdu šajā laikā jāgūs Prizmas hokejistiem, lai viņi saglabātu kaut mazākās cerības iekļūt pusfinālā. Iemet laukumā, protams, ka Prizmai pirmais uzbrucēja virknējums Jānis Petersons iemetienā. Šajā iemetienā gan pārāk Prizmas hokejist Āboliņš rāja Grību Grapmalu, zilās līnijas zonā to notraba Gdanovs, rāja to dziļu pretinieku zonā Kurņīgins. Un izdodas Kurņīginam rādīt arī pārpus aizsardzības zonas, pēc Rīpas teica Māris Miezis. Viņš arī pirmais pie tās nonāk, uztver Ripu Kurņīgins. Aktīvi spēlē pretspēlētājs. Skaidrs, ka visnotaļ piesardzīgs šobrīd Jelgavas hokejs trietā. Īsti tālāk par zilo līniju viņi nedodas. Viktors Lobučovs piespēle Kokļinam. Kokļins steidz nomainīties Kārlis Zakrejevskis pret sesto laukuma spēlētāju. Kā sestais laukumā nāk Kārlis Brauns. Tikmēr izgrūsti Zemgales vārti. Atskan tiesneša švilpe. Atgriežas vārtos Kārlis Zakrejevskis, vēl 3 minūtes 45 sekundes jāizvada pamatlaikā. Skaidrs, ka ja izdosies Prizmai izcīnīt Ripu iemetienā, uzreiz Zakrejevskis atgriezīsies uz komandas rezervistu soliņu. Atgriezīsies laukumā 6. spēlētājs. Laukumā 2. maiņa Prizmai. Feuktistovs nospēlē ar kāju, atskan tiesnešs Vilpa. Atkārtos iemetienu abas komandas. Un pašlaik gan jau Zakrevskas nomainās, nāk Kārlis Brants laukumā. Tiesnesis gan jau bija nosvilps gatavību iemetienam, taču tomēr ļauj nomainīties Prizmas vārtsargam pret 6. spēlētāju. 3 minūtes 42 sekundes jāizvada. Izšķirošie mirkļi mums ir priekšā. Izcīna ripu Jelgava, taču nu pagaidām vēl neizdodas viņiem pagaišot. Izraida ripu viņu ārpus aizsardzības zonas, Lukaševskis ieraida ripu zonā. Nu Turkulu, noraidījums Jānim Bulītim. Noraidījums Jānim Bulītim, līdz ar ko 6-4 atsāksies šī spēle. 3 minūtes 30 sekundes jāizvada pamatlaikā. Un uz noraidīto soliņu dodas Zemgales kapteinis. Skaidrs, ka tā ir iespēja Prizmai vēl aizķerties šajā spēlē. Pašlaik gan uz brīdi vēl vārtos atgriežas Kārlis Zakrevskis. Tomēr laika vēl pietiekami daudz, lai pārliecinātos par to, lai vismaz izcīna rīpu Prizmas hokejists. Pirms vārtsargs dos nomainīties, bīstam situācija vārtu priekšā. Nu, redzam, šobrīd ripu lido pāri visam laukumam. Nu, Zakrevskis gan varēja, protams, šo ripu piespēlēt tālāk uz priekšu. To viņš nedara, paliek vārtos. Kokļins sapinas meistarībā, pazaudē uz brīdi rīpu. Bogdānovs. Neizdodas pašlaik ievadīt uzbrukumu Prizmas hokejistiem. Jau pusminūtes kādiskajā vairākumā izvadīta. Bogdānovs. Ševskas piespēle. Nu, visbeidzot uzbrukumā dodas Prizma, Mihāls Kokļins. Piespēle Bogdānovu, Bogdānovs ripu neuztver. Nu, vai šobrīd totalizātors spēlē Prizmas hokejs? Tāds jautājums. Tika neprasmīgi vairākumu skaidrs, ko viņš šā nav aizdījuši. Vēl minūtes skaidriskajā vairākumā. Pretinieku zonā viņi tā arī nav bijuši. Nu, jau Viktors Jasjonis lauž uz pretinieku vārtiem. Tas viņam tomēr īsti līdz galam neizdodas. Sergejs Pišknovs uzreiz iznāca no soliņa, izdara metienu. Nedaudz par augstu, nedaudz virs kājasargiem viņš to raidz. Zakrevskis vēl joprojām vārtos. 2 minūtes 16 sekundes jāaizvada. Iesaistās ciņā Zakrevskis. Nu, piespēle uz priekšu Zakrevskim īsti neizdos. Lukaševskis to tomēr uztver. Iesdo pretinieku zonā Freimanis. Pazaudē rīpu. Neizdodas Lukaševskim uz zilās līnijas to noturēt. Vēl 32 sekundes skaidriskajā vairākumā. Nu, jautājums, kādēļ vārtos vēl joprojām atrodas Kārlis Zakrevskis. Galu galā šis vairākums tomēr, nu, būsim atklāt, ir pēdējā iespēja Prizmai aizķerties šajā spēlē. Redzam, pašlaik arī 6. laukuma spēlētājs Prizmai ir uz ledus. Aktīvi cīnās par rīpu Prizma, taču Zemgale raida to pārvisam laukumam. Pēc rīpas teica Jūras Ziemiņš. Ziemiņš tiek brutāli nogāsts, tiesnešs Vilpa klusē. Tagad gan pārtrauc viņš spēli, noraidījums gan visticamāk nesekos. Minūte 28 sekundes vēl jāizvada pamatlaikā. Cietas epizodē Zemgales vadošais uzbrucējs. Nu, vismaz šajā sērijā pavisam noteikti. Viens no komandas vērtīgākajiem spēlētājiem. Pieprasa pusminūtes pārtraukumu Prizma. Vēl minūte 28 sekundes jāizvada. Pašlaik iemetienas sekos pēc šī pārtraukuma Prizmas aizsardzības zonā. Nu, būtībā pašlaik Prizmu glābt var vienīgi brīnums. Nu, vai Prizmu šokar noliks pretenzijas, vai viņiem tik tiešām nebūs izdevies aizstāvēt čempionu titulu jau 4. daļfināla kārtā. Skaidrs, ka Prizma nav gluži galvenie favorīti cīņā par zeltu. Un skaidrs, ka jau gan sen bija skaidrs, ka šī būs 4. daļfināla centrālā sērija. Abas gan vienlīdzīgas komandas arī regulārajā sezonā savā starpā cīnījušās gan līdzīgi. Vēl minūte 28 sekundes iesaistās ciņā Zakrevskis, gan līdz rīpai neaizsniedzas. Bija Kāls Bogdānovs, neizdodas piespēles priekš, metiens pa Zakrevsku vārtiem. Minūte 17. Pētersons. Neizdodas arī Pētersonam iedīt uzbrukumu. Bogdānovs. Jāatzīst, ka ļoti prasmīgi presingo Zemgales hokeisti. Nav ļāvuši Prizma ilgāk laika ievadīt uzbrukumu. Nomānās sastais laukums spēlētājs, rīklido pa gaisu, taču nevārtos. Vladislavs Balakuns. Vēl nepilna minūte jāizvada šajā spēlē. Taču arī šoreiz rīpas slīd pārisam laukumam. Nu, redzam, pavisam maz pietrūks, lai lidot tā vārtos. Līdz ar ko atskan tiesnešs filpa, fiksēts tiek pārmetiens. Vēl 41 sekundu Prizmai, lai izglābtos. Atmosfēra tribīnēs gan pacelāta. Tik tiešām nenoliedzami Zemgales līdzjutēji šeit ir vairāk nekā laukuma saimnieku atbalstītāju. Pašlaik cīņa par ripu Jānis Bulītis. Neizdodas Balkonam to noturēt uzbrukuma zonā, pēc tās teica Kārlis Brāns. Taču tiek fiksēts vēl viens pārmetiens. Vēl 31 sekunda. Vēl 31 sekunda pamatlaikā. Vēl joprojām tūkšas Prizmas komandas vārti. Nav citu alternatīvu šobrīd Ērikam Miļūnam. Laukumā gan otrā maiņa Prizmai, Sergejs Piškinovs iemtienā, redzam visi 5 Zemgales spēlētāji līnijā gar vārtiem. Neļauj arī šobrīd iegūt rīpu Prizmai Zemgales hokejisti. Cīņa laukums stūrī, tur asumi. Redzam Kautiņš vārtu priekšā, Valentīns Feugtistovs, Vladislavs Balakuns. Divu cīņu šajā mačā. Attur tiesnešu cits no iesaistīšanās šajā divcīņā. Izdara tomēr sitienu pretniekam Zemgales spēlētājs, taču šķiet tas arī bija tāds vienīgais reālais sitiens šajā divkaujā. Skaidrs, ka emocijas šobrīd vārās abām komandām. Skaidrs, ka uz ģērbtājiem šobrīd dodas Vladislavs Balkuns. Visticamāk, tas ar to nāksies darīt arī Valentīnam Feugtistovam. Saķērās abu spēlētāju pēc sadursmes pie laukuma apmales. Tikmēr atlikušas 13 sekundes šajā mačā. Abas komandas turpinās spēli 5-5. Uznorētīvo soliņu dodas Valentīns Feugtistovs. Arī Balkons tikmēr devies uz ģērbtuvēm. Viņa vietā sodi izcietīs Vojciščukšs. Iemtiens laukuma neitrālajā daļā. Redzam Zemgales komandu. Plāno kā šajās 13 sekundēs gūt vārtus. Neizdodas Rihardam Remiņam noskaidrot īsti, kur tiks veikts iemtiens. Acīm redzot, tā tomēr būs Jelgavnieku aizsardzības zona. Feugtistovam 2+2 minūšu sots. Miķels Frēmans iemetienā. Neliela pauze uz laukuma. Dod pēdējos norādījums līniju tiesnes. Galvenais tiesnes veiksmīgs Frēmeņa metiens uzreiz pa vārtiem. Toms Konrāds gan šim metienam bija gatavs. Liekas problēmas tas viņam nesagādāja. 2 sekundes vēl nodedzināts. 11 sekundes šajā mačā paliek. Vēl viens iemetiens. Vēl viens Frēmeņa metiens, šoreiz lido garām vārtiem. Bruno Priedz teica pēc rīpas. Vārdu priekšā praktiski visi Prizmas spēlētē, taču atštāja rīpa aizsardzības zonu Jasjons. Maz pietrūkst Jasjonim, lai raidītu rīpu vārtos. Un Zemgales svin uzvaru šajā sērijā ar 3-2. Mačā rezultāts 3-1. Atgaunāsim sērijā, rezultāts bija pat 0-2 Prizmas labā, taču 3 uzvars pēc kārtas guva jelgavnieki. Nu, līdz ar ko trešo sezonu pēc kārtas iekļūst viņu pusfinālā jau piekdien. Spēle pret hokeja klubu Mogo 7:00 Ledus halē. Skaidrs, ka svinībām nav daudz laika, pateicis viņu līdzstājiem par gan skaļu atbalstu. Nu, līdz ar to nolikusi savu čempionu titulu Prizma. Piekāpsies, viņiem šī sezona beigusies. Jā, nu arī turpinājumā rādīsim iespēju robežās visas pusfināla sērijas spēles. Un tad arī tiekamies. Lai jums labs vakars! Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liams Nīsons, Eds Harris, Asa Sižeta trilerī Nakts skrējiens. Kino no 13. martā.